Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atklāt. Labi jau teicu, bet bumbā dos. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem. Domās un darbos. Oh, cik skaisti! Bet vai varētu uz drūzdiņu ātrāk? Kopā par skaistu spēli. William Hill. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atklāt. Labi jau teicu, bet bumbā dos. Kopā par skaistu spēli. William Hill. Labdien visiem! Šodien lielā basketbola diena. Nu jau kuro dienu pēc kādas. Nekādīgi mēs nevaram no tā basketbola aiziet, jo katru dienu ir viena izšķirošā spēle. Nu šī būs pēdējā izšķirošā spēle par iekļūšanu top 8, vai nu zaudējuma gadījumā mēs braucam uz mājām. Un kopā ar mani Kārlis Mužnieks. Sveiks, Kārli. Sveiks, Valdi. Otrā reize. Labi, es sev solīju uz Spāniju, bet es tā sapratu, ka ja mēs zaudējam Spāniju, tad Brazīlija nekas nesanāks. Kas te notiek vispār? Es nesaprotu. Tu vispār apjēdz vispār to tabulu un komandu līmeņus un Latviju, un to vietu, ko Latvija ir ieņēmusi. Jā, tāpēc, ka kaut kur sākumā mēs runājām, un es teicu, ka dotajā čempionātā, pasaules čempionātā ir grupa ar komandām, kas ir ļoti līdzīgas. Nu, ir tur kaut kādas nianses, ka vienai komandai tur mazliet labāka rotācija, tur varbūt kaut kādi izteikti labāk divi līderi. Jā, bet kopumā tās komandas ņemot neviena nav tāda favorīta, bet man prasīja nosaukt, kas ir favorīta čempionāta. Bet grūti bija nosaukt, jo neviens. Amerika. Jā, no Amerika vienīgi, bet arī amerikāņiem nav. Es teicu Kanāda, amerikāņiem nav lielās zvaigznes tur līdz no šogad. Nu, jaunās zvaigznes. Jā, vai viņi spēs tur kopā izveidot tādu labu kolektīvu, labu komandu, kas var uzvarēt. Beigās, nu jā, okei, okay, tā, ka viņiem ir tā rotācija, jā, tur NBA spēlētāji tur visu un tā tālāk. Bet kopumā, nu, līdz ar to arī tas čempionāts tāds ir izvērties, ka sākot ar Latviju un Brazīliju, katru dienu, kas var pārsteigt. No. Klausies, davai pārēsim Latviju-Spāniju. Jā, nu, spēle tāda, ko es nekad nebiju redzējis, spēle no aizsardzības. Spāņi, kur dominē uzbrukumā, Eirolīgās visur, viņi izskatījās tagad tādā jaunatnes līgā, kur neļauj izmest pa grozviņu. Nu, daļai es tev piekrītu, ka, protams, Latvijas izlases aizsardzība bija līmenī, bet mazliet es nesapratu to spāņu taktiku, kad tomēr spāņi tāda vienmēr bijuši tāda agresīvās komandas, kas skrien, met, tur no pirmās piespēles, tur īpaši, kā teikt, ir tā metiena pozīcija, īpaši nedomā uz ceļš, tur Fernandes, Lūs, jā, tur tāda tipa spēlētāji, viņi uzbruk no pirmās piespēles, bet ar mūsu Latviju bija izvēlējušies tā taktiku, kad mazliet tā kā bremzē to uzbrukumu, spēlē tā kā taktiski, izmantojot iespēles zem groza, tas ņem daļai arī izdevās, bet nu visā spēles garumā to bija grūti noturēt tādā līmenī, jo mūsai iesāk agresīvāk sekt un cīnīties pa bumbām un, ja, un tā, un viņiem tas garais uzbrukums pēc tam nospērēja pretēja efekti. Ja viņi neuzbruka pie labām pozīcijām, un pēc tam jau nevarēja atrast vairāk beigās labas pozīcijas, jo mūsai jau tad bija cieši klāt. Jā, bet pārsteidz tas, tā Latvijas tāda, nu, 40 minūšu komandas spēle aizsardzībā. Nē, nu, par to... Es vispār jā. Nekad tas vēsturiski, pirmo reizi es tādu kaut ko redzu. Bet vispār, ja ņem vērā visu to ciklu, ko Bianke vada, man liekas, ka aizsardzība bija, man liekas, varbūt ar lietuviešiem bija tāda, varbūt Kanāda otrajā puslaikā, ja? Jā, es piekrītu, tāpēc, ka, nu, viņi, no skaidrs, ka mums ar tiem, ka mums ir tie garie piektie, tad, nu, tie, kā teikt, ka, ja mēs nemainamies pie pick and rolliem un pie tādiem labiem blokiem, tad mums, protams, ir problēmas. To arī parādīja šī spēle lietu. Un tāpēc mūsu komanda ar treneriem priekšgalā, jā, ir izvēlējušies šo taktiku, spēlējam ar to mazo sastāvu. Nu, kur ir Gražulis, Smits, jā, kas var spēlēt no 1 līdz 5 aizsardzībā un mainamies aizsardzībā. Mums tur ir izcili viens pret vienu aizsardzībā, nu, es domāju, pret jebkuru tas ir tur Gražulis, daļai Smits arī un pats pa sev Rodions, jā.
Kuruts, jā, viņi ir ideāli, jā, šādā spēlē, jā, aizsardzībā, maiņām, jā, okay. Viņi arī, kad vajag norazdēt tā triple switch, jā, kad tur nomainās uzreiz un pats tam grozu uzreiz aiziet pie garā spēlētāja mazais. Tā kā mums tas strādā, mēs tur labi aizsargājamies, jā, ir arī labs scoutings, no kā tur labāk palīdzēt, no kā dziļāk palīdzēt, un arī, bet, protams, treners var izdomāt jebkādu taktiku, bet mūsu spēlētāji baigi, nu tā cīņa ir tiešām visaugstākajā līmenī, sevišķi izšķirošos brīžos, man ļoti patika tanī spēlē ar Spāniju, kad nu tā kā likās, ka mēs jau lūstam tur, jā, tā trešā ceturdaļa, un tā kaut kas tur neiet, un nav tā spēle, un rezultāts nav. Un tanī brīdī Bertāns, jā, kā teikt, uzreiz varēja redzēt, ka viņš, nu, ka viņš grib, negrib zaudēt, ka viņš grib cīnīties līdz galam, un vienmēr mums tāds spēlētājs atrodas, jā, Rodions aizsardzībā, Bertāns uzbrukumā, jā, tur cīņas par iedot to impulsu, jā, tur, jo beigas, jo mēs uzvarējām, pat Šmits nespēlē, jā. Jā, vesel puslaigandrīz. Pat Čagars iznāca tik uz to labo piespēlu, viņš atdev uz stūru, jā, tā kā mums tā, tie spēlētāji, viss tas kodols, kas tur ir, nu, es domāju, tie uz beņķiši, kas sēž arī ir gatavi palīdzēt cīnīties, un tas dod to rezultātu, jā. Nu, ko, redzam, drās Brazīļas arī tagad, nu, Brazīlija jau mums tik asociēs ar futbolu, jā, bet principā arī tradīcijas Brazīļiem vienmēr ir basketbola liels, arī atceriesimies ļoti daudz NBA spēlētāju, nu, galvenais līderis ir ārā neto, bet tāpat šī komanda reāli taktiski apspēlē Kanādu, taktiski, un šobrīd tikpat reāli var izcīnīt pirmo vietu grupā. Jā, tas ir fanta, nu, tā spēle Kanādu. Nu, man ir tāds divējāds skatījums, nu, nu, ka tu Kanādu uzskatīji par tādu augstu līmeņu komandu, kas tur jebkurā situācijā tomēr atrod risinājumu, bet nu, jo Brazīļa uzbruka ar 18% 3 punktu metri no 3 punktu metriem līnijas. Un Kanāda, nu labi, viņai arī negāja tie 3 punktu metieni, tur 26%, bet nu labi, nu viņiem ir tur tās tie ieroči daudz vairāk. Nu labi, ka Brazīļa tur bija izvēlējušies to uzbrukumu taktika, viņi spēlē pozicionāli, tur tos ilgos uzbrukumus, jā, tur kombinācijas garāks, un pēc tam tur viens pret vienu, tāds praktiski katru uzbrukumu 20 sekundes, bet nu tomēr šie pieredzējušie spēlētāji un apjukt tādā praktiski tādās negrūtās situācijās, ja, un apstājās beigās, un pēdējos divus grozus Brazīļiem guva īsākais spēlētājs caurgājienā, ka viņi tad neviens necentās īpaši bloķēt. Jā, jā dīvaini vispār. Jā. Jā, tā, ka, bet, nu, nu, jā, bet Brazīlijā viss cieņa, ja es gribēju to pateikt, ka Brazīlijā tāpat, ka Latvijas. Jā, pozicija. Tieši tāpat. Nefavorīti, bet šobrīd cīnā vienu ceļzīmi mēs dabūnam. Nu, viņi sajūt arī to garšu tiem kanādiešiem un varēja redzēt, ka tā komanda vienojās, ka tā komanda cīnās, ka viņi neatdod nevienu tur centimetru un ka viņi ir gatavi uzvarēt. Tā kā es domāju, plus mīnus šinī tādā rakursā, es domāju, ka mēs esam ļoti vienādi. Nē, Kanāda arī šis zaudējums, es domāju, tāpēc, ka Latvija pret Lietuvu palīdzēs, jo viņi tagad sapratīs klausies, ka mēs te vienkārši pāriet nepārēsim. Un viņiem tagad tā Spānija šovakar būs vispār dzīvība uz nāvi. No. Eiropas pasaules čempioni vēl šobrīd nav nolikuši pilnvars. Kanāda, kas ir, grib tikt finālā un vinnēt čempionu, tiem izšķirās viss, vienam būs jābrauc mājās no diviem. Es domāju, ka no Latvijai bija tas plus, ka mums bija pārbaudas spēle, jā. Es tik saku. Nu, tāpat, kad mēs no Kanādas dabūjām, pasiet, esam Spāniju. No jā, bet Spāņus uzvarēt Kanādai šodien, es nezinu, tur nebūtu. Es domāju, ka, nu, piemēram, tu domā, es domāju, ka uzvarēt Spāniju. Ā, ļoti labi. Jā, tāpēc. Nu, viss tā Kanādas bet, nu, labi, tur skaistais, varbūt, sākums un viss tā, tas atkal kārtējais aplauziens būs arī zaudē. Jā, nu, viņi jau bija iekšā vien kāju. Nu, bet, ko es saku, viņiem bija jāsaņemās. Nu, pirmā vieta grupā bez kādas piepūles. Jā, bet viņi, es domāju, ka viņi nebija uz to Brazīliju nokoncentrējušies tā kā vajag. Un tas viņiem, kā teikt, savā veidā nospēlēja ļaunu jokru viņiem. Jā, nu ko, teiksim, mēs skimts tagad dzirdam un Bookmaker, kā teikt, ir uzlikuši mūs kā 50 uz 50, nav šeit uzvarētāji, neviena, ne otra, ja? Un mēs skatāmies citās grupās, kas notiek, tad reāli var tikt 7 Eiropas komandas nostiem, var tikt 3. Nu, Lietuva ir nodrošinājis, Slovenija nodrošinājis, ir Vācija nodrošinājis, 3 ir nodrošinājis, nu, izstās ar Itāļu pret Puerto Rico arī.
būs, bet Serbija arī, Pešiņš, mēs jau te bišķi parunājamies atkal roku savu izlasu nost, lēnām, ja, ar tādu potenciālu milzīgi, ja, un ja viņi zaudē šodien Dominikai, tad vispār Serbi brauc mājā, tā kā arī fantastisks vispār rezultāts, jā. Nu, labi, mēs runāsim par Sloveniju un Vāciju bišķi vēlāk, ja Latvija uzvarēs, ja, nav jēga tomēr steigties noteikti uz priekšu. Vēlreiz atgādinu, Latvija uzvar, mēs braucam uz Manilu, zaudējam, mēs braucam uz Rīgu, un tad došiem tauti brauks sagaidīt. Tā kā tāda ir teorija. Praktiski mēs redzam, no tiesteši rādi. Unikāli vispār tiesāšana, tur redzēja Kanāda, kas tur notika, kā tur traktēja tos noteikums, kā skatījās video un atdeva bumbas vispār. Nu jā, mazliet tāds, nu tur... Dīvaini, jā, bišķi. Dīvaini mazliet, jā, un nu nezinu, tā neizskatās, nu, ka, protams, no tiem trījiem trenda tiesnešiem noteikti kaut kādi viens vai divi ļoti kompetenti, bet, nu, tā kā visi tā brigāde būtu kompetenti, nu tā kaut kā neizskatās. Tomēr, jā, kaut kā baigi. Bet pareizi jau saka, ir jāadaptējās tiem tiesnešiem, kādi viņi ir. Nu, protams. Nevis tur runāt un redz. Nu jā, nu čempionāts jau tomēr tagad jau ir tik spēles nospēlētas un tā tālāk, bet, nu, šodien spēle ir arī viens tāds, ka tomēr, neskatoties, ka tur, nu, tā kā bookmaker un pārie visi saka 50 uz 50, bet tomēr ņemot to spēlētāju, kur viņi spēlējuši spēlētāju, ja, un tā tālāk, es domāju, ka tomēr šī ir tā pirmā spēle tanīs mūsu tanīs savstarpējās spēlēs, kur mēs varbūt esam favorīti. Kur, nu, tā kā es domāju, ka mums ir vairāk NBA spēlētāji, ka mums spēlētāji, kas spēlējuši tur labos Eiropas klubos labākos, jā, tur un nekā Brazīļiem, jā. Tā kā interesanti. Jā, bet, nu, Brazīļiem ir labāks backgrounds, jā, tādā. Jā, bet, nu, interesanti ir, ka tomēr, ka mēs varbūt mazliet citādākā situācijā ļoti svarīga spēle, kurā mēs varbūt tomēr mazliet vairāk esam favorīti nekā mūsu pretinieks, jā. A tas ir svarīgi šodien? Kurš ir favorīts kāds? Nē, nu tas tā, es saku vienkārši tā, nu, parasti saku, mēs spēlējam ar Spāņiem. Nu, Spāņi favorīti, nu, mēs varam tur ar viņiem cīnīties, jā. Tad šodien es domāju, kad ir mazliet pretēji, nu, mēs esam tā kā favorīti, jā. Nu, Brazīļi tā kā, jā, okei, viņi var ar mums cīnīties pa uzvaru arī, jā. Nē, nu skaidrs, šodien izvedis ir diezgan līdzīgs, bet kā tu domā, kā Latvijai būtu jāspēlē pret Brazīļu? Es domāju, ka ļoti svarīgi ir cīņa par atlicošām bumbām, jo Brazīļiem ir praktiski ļoti atlētiski tā līnija, izņemot uz saspēles vadītāji, ja, kā mēs redzam, Jago pārī ir spēlētāji virs 2 metriem un atlētiski. Tas būs ļoti svarīgi, lai viņiem nav tie papildus punkti, ja, uzbrukumā. Svarīgi ir arī, nu, protams, viņiem ir tie divi līderi, ja, kas ir apdivinotā Ulms kluba Vācijas līgā uz čempioni, ja, ja, un Kaboklo, ja, tā ir rādīja 19 punkti, ja, protams, viņus arī kaut kādā veidā ierobežot, ja, un aizsardzībā ir svarīgi, nu tā, ja, es domāju, ka Brazīļi spēlēs to pašu taktiku, kā viņi spēlēja ar Spāņi, Kanādas atvainojos. Ka viņi būs gari uzbrukumi un pēc tam tās izspēles, un tur viens pēc viena tās spēles, nu, būs svarīgi nosekt viens pēc viena, viņus to atlētismu apturēt viņu to, varbūt arī tā mazā spēlētāja Jago caurgājiens un arī 3 punktu metiens, un pēc tam savākt savu grozi, ja tas būs ļoti svarīgi, pats no svarīgākajiem momentiem. Jā, mums atvainojamies bišķiņ, tā bilde ir raustās. Jo uzbrukumā, es domāju, ja mēs spēlēsim gudri un agresīvi un ātri, tad mums būs tās situācijas tiem metieniem, ja? Ka viņi neuzspēs mums. Mūsu tie spēlētāji ir varbūt ne tik atlētiskā viņi, bet mēs esam ātrāk, ja? Ātrāk, kustīgāk, ja? Un tur mēs tiksim pie tām brīvām situācijām, brīviem metieniem. Nu, protams, viņas jārealizē, jābūt labam procentam, ja? Kā Kanādai nebija tas labais procents. Tu esi ar Brazīļiem, es spēlēju kādā. Neatceros. Es 2 spēles esmu nospēlējis arī kā PZZ, un es biju kā treneris junioriem. U19 spēlējam Portugālē pret Brazīļiem. Un tur treneri, un to, ko iepriekšā teica taktiskam, viņi bija uztaisījuši tādu, ka 2 saspēles vadītājs paņēma individuāli un pārējā 3 ļauj zonā darīt, ko grib. Viņi vinēja to maču tieši uz takti. Tā kā viņiem tur Brazīļiem ir kaut kāds funkcijas treneriem, ka viņi kaut kādu izdomā jaunu taktiku,
Un viņi to spēlē, nospēlē lomu. Jā. Es tāpēc šeit arī, kā, ko viņi tādu var izdomāt, lai nē, nu, apskatīsimies. Būs zona, iespējams, tāds variants. Nu, es domāju, ka nē. Es domāju, ka viņi būs plus, nu, plus mīnus izvēlējušies to pašu taktiku ar mūsējiem spēlē. Es domāju, ka viņi aizsardzībā tie, nu, tur rotēs un četri mainīs, vai pat visi pieci mainīsies un rotēs vienkārši, nu, lai tas mazais spēlētājs paliek ārpusē kādu spēlējot, jo mums visi ir labiem metieniem, nu. Jā, būs interesanti, nu, kā viņu aizsardzībā seks. Jā, bet uzbrukumā es domāju, ka viņas būs tāpat taktika. Tāpat iesim dragās cauri. Jā, ar Kanādu mēģinās garos uzbrukumus. Ir ātrais aizskien nav, spēlē garo uzbrukumu, meklē vājās vietas. Un mēģinās savu atlētismu, ja parādīt zem groziem. Nu, skatāmies mūsu pamatsās tā. Žagars Čēl. Nu, Čēl. O, tas ir. Es domāju, viņš ies uz to aizsargu. Sekt, es domāju, uz to Jago. Uz Jago, jā. Nu, kaut kas jāupurē, jā. Jā, tā kā mēs redzam mūsu skatītājs, kur ir, kā saka, esot galvenais dzinējs spēks arī. Viss slavē un brīvās. Jā, viss mājās apsties, viss tur mājās. Nē, nu tie mūsu fani tas ir unikāli vienkārši. Cik tālu vienalga, kur tas čempionāts notiek un tādā daudzumā sabraukt un tā atbalstīt. Un ne jau blaks Latvijai kaut kur Eiropā. Jā, nu es saku, tas vienkārši otrā pasaules malā, jā. Vienkārši abrīnojam. Jā, tā kā, nu, skatītājs ir ar mums un visi ar mums, bet, nu, tādas iespējas Latvijai, arī sacīt, Dāvs ir pamatā otro spēle pēc kārtas, jā. Nu, tādas iespējas jāizmanto, jā. Dāvs no Kuruts, jā, un Šmits, jā. Jā, nu jā, tas ir skaidrs. Tas ir standarts, jā. Nu, pa Kuruts runājot, Radions pilnīgi, teiksim, izmainījis savu attieksmi pret to, kas viņš pa spēlētāju Latvijas izlasē. Pilnīgi tev piekrīt, jo... Pilnīgi, viņš jo sākumu likvā gāru un viņu sastāvā likt. A tagad apsies, viņš ir galvenais izlasē. Pilnīgi, no es viņu tā vēroju un es domāju, kā, nu, kaut kas nav viņam un tā, nu, bet tāpēc viņš pilnīgi parādās savus, nu, labi, viņš tur nav super talants, varbūt uzbrukumā, bet viņam ir tie savi triki, kurus viņš māk izmantot, un, bet, nu, aizsardzībā... Akal redzē, mainās, jā, redzē. Diezgan cieši mēģina spēlēt. Pasties, viss šobā. Šitas tiesnes, es jau toreiz atceros, viņš gāja pie galdiņa tur, es jau to seju atceros bišķiņ tā kā. Nu, skatīsimies mūsu uzbrukumu. Viņi arī individuāli sēdz, jā, mainās arī. Tāpat mainās, nu, viss lielais, mazais, viss, nu. Nu, mums jau labi izmanto maiņu, uzreiz uz Šmitu spēlē uz lopu, viņi pat neiet palīgā, jā. Nu, tāds spēle būs arī. Vienā kļūda, otru kļūda. Nu jā, rekur var uzbrukt, viņš neuzbrukt nemaz. Viņš jā, viņi spēlēs 20 sekundes. Nu jā, tā kā tā, tas Kanādas variants apmēram. Un viens uz vienu. Nu, jā, viens uz vienu. Uz laimi. Nu jā, viņa trāpīs, pēram izdomā, kas varbūt nav tas labākais mūsu aizsargs, ja tur nu, mēģina viņu tā kā sodīt par to. Es domāju, dāmim vispār stāvēs, vispār neies no viņa prom nevienā brīdī. Jā. Nu, nez, viņa nomainās viss, nu, ko, tu, ko darīt. Nu, tā ir jāizmanto tā maiņa. Nav tik vienkārši. A, kas tur, Radions sitās? Jā. Nē, Šķēli, malas. Tā, bet... Nē, nu, vispār pat tie mūsu, es saku, mums ir Šķēli. Tas pats, ka Žagars, atceries, ka Žagar spēlē ar Spāniju. Es neatceros trešāju cerdāju ceturtdaļu. Bija tāda neitrālā bumba, kur divi Spāņi un Žagars. Un cīņa, tā kā bumba iet lejā cīņa par bumbu. Tā, tās neitrālās bumbas. Un Žagars to bumbu viņiem mierīgi izrauj no rokām ārā. Nu, tāds tā, paņem, jā. Tagad ir ķēries. Jā, vai, tā, vai rebound tur to vienu. Tāpēc Šķēli teikt, jā, nu, tās, nu, tās divcīņas, jā, vai tās neitrālās bumbas, ja tu izcīni, tas iedod komandai baigo impulsu. Mēs tur kā raksturi, jā, vai nezinu, ar ko mēs tās divcīņas visus uzvaram, jā. Radio. Nu, tur nevajadzēja, jā, tas viņam labākais metējs, tas Jago, jā, un... Radions bišķi pagāja no viņa malā. Nepavēlt, viņš ir Vācijas MVP, jā, un... Viņš metīs visu laiku, jā, bez apstājas. Nu, ja viņam dos, jā, ja viņam atļaus, viņam augums, jā, protams, nav tas ražanākais, jā, viņam grūtās situācijas atrast. Jā, nu šeit... Jā, nu, Viņi arī visu būs tā... Liek mūsējiem spēlēt aizsardzībā un kaut kur kļūdīt. Un tagad viņi ir izdomājuši, ka viņi redz, jā, tos mismaču spēlē, bet nu mūs arī ļoti labi saslēdzās nozaga bumbu. Jā, te Šmitam būs daudz darba. Nu, a, gaļu! Tas saucās ar gaļu. A, kā porziņu mēs varētu izmantot šitādās spēlē?
Nu, es domāju, Porziņš. Nu, šitie Brazīļi, es jau saku. Auc. Es domāju, ka Porziņš mēs varētu jebkurā. Nu, arī viņam būtu grūti mainīties ar visiem spēlētēm. Nu, kaut gan NBA viņš mainās un spēlē. Nu, kaut gan viņš spēlē, jā. Un, protams, viņš jau tur tādā maiņām izmanto savu augumu, jā, tur paceļ roku. Aizsarga arī paceļ. Tur ir sodi iedot, tur auko neuzstāv. Redzēju, jā. Jā, nu, es tev teikšu tā, tik sasprindzināts spēles, nu, teiksim, tas nu, nav bijuši, nav jā, sardījis. Protams. Pasties, katra epizode, detaļa. Radions sodis atcīt to Jāgo. Vai šitās, tā kā tu teici, neļaut mēstiņam? Nu jā, viņi ļoti labi cīnās par tām bumbām, jā. Viņiem ir tie augumi, tie atlētis, mums šitās bumbas ir jāpaņem, jā. Žagās paņēma. Jā. Mēs arī neuzbrūkam. Jā. Es domāju, ka mums arī nevajag tāds, ja nav pārliecības, jo mēs atrodam, kur viņi mainās, ka mēs atradīsim. Mēs esam kustīgāk, ātrāk, mēs atradīsim tās savas situācijas. Viņam mainās un arī spēle. Jā. Oh, ko. Labs sods dabūja. Jā, bet nu tāda... Citreiz silptos sods arī, nu, es saku... Nevar saprast, jā, kad ir un kad nav. Jā, nav un tur. Nu jā, mazais tur ielīt. Nu, bija jā, ceļā. Pats ielīt pa vidi, jā. Jā, un šitos viņam nevar ļaut mest, jā. Es domāju, ka viņi arī zina to. Jā, daudz arī izšķir sodu metienu vispār šīs, kur ir 50-70 rezultāts, jā. Protams. Te katram punktam ir baigi liela nozīme. Tie mazie rezultāti. Un... Jā, nu tomēr Brazīlija nav Spānija. Un nav, jā, tomēr tur tas meistarības līmenis, nevēl Spāņi 20 punktus vinnēja Brazīļas, jā. Nā, jā. Tas, tur tomēr Spāņiem tas potenciāls milzīgs. Šeit nā, jā, tomēr tā gal... ir jānotur tas līmenis. Nu, bet tā gal Kanāda vinnēja Latviju 20 punktiem. Nā, Kanādā ir 7 NBA spēlētāji. Šeit te nav. Nē, nu es domāju, ka, nu, tomēr Kanāda to Spāniju plus minus līdzīgs. Nu, redzēsim viņš spēlē, pasties. Jā, ļoti pozicionāli ilgi, jā, un liek mūsējiem strādāt. Ļoti labi. Pagaidā mūsējiem tiek galā, jā. Nu, viņa tā taktika uzbrukumā ir tāda pati, kā ar 4 minūtes, 3 punkti ielaist. Jā, bet aizsardzībā viņi ir pamainījuši, viņi mainās pie visiem blokiem, jā. Un... Arī viņi mainās, skatos. Jā. Dāvu, uz dāvu sods, jā. Ļoti svarīgi arī būs sods, cik būs, jā. Tad tas arī būs, nu, uzbrukuma punktu bagāžai. Jā, nu, nekādu skaisto basketbolu mēs šodien neredzēsim. Nē, nu, šādās spēlēs jau tur tāds kaut kāds skaistums, es domāju, tur nebūs, epizodes, jā, bet te vairāk tas sasprindzinājums katram jāizmanto pretnieku vājās vietas. Nu, Žagars kamēr ir svaigs. Jā. Sapcīt, viņš var iemest. Nē, nu šitā spēle viņam ar tām maiņām pret to garo, kas tomēr mazliet nav tik... Nu, nav tik meistarīgs, jā. Tik aizsardzībā, jā, tik kustīgs. Viņš to savu backstep, jā, vai to ātro metienu var ļoti labi izmantot, ko viņš ir izdarījis. Nā, no, nekas. Es domāju, pagaidām mēs ļoti labi aizsardzībā tiekam galā. Jā. Ja nebūtu to ļatļāv, nu, ja būtu tas trīnīs tāds pār rokām iemest. Jā, tas kurus mazliet pa zēmu tur aizgāja palīgā. Noriskēja mazliet, domāju, ka neatdos to piespēl. Jā, tā aizsardzība baigā mums, es te teiktu. Jā, nu šitas diezgan viegli apspēlē. Nu jā, tur auguma pārsvars, viņš izmantoja savus auguma pārsvaru, jā. Es teicu, viņiem visi četri spēlētāji ir ar labiem augumiem. Jā, nu viņiem būs viens no tiem, ka viņi postā izmantos. Jā. Rodions Malacis. Jā. Divi caurgājumi, divi sodi, jā. Es saku, viņš to, ko viņš māk, viņš izdara ļoti labi dotajā brīdī. Gan uzbrukumā, nu, bet aizsardzībā viņš vienkārši ir balss, ja mūs tur pie mēstīgi tā bumbām palīdz. Tās rokas viņam nestandartā. Jā, tās rokas tur kā jovaišam atceļ. Jā, tieši tā, jā. Es saku, kur roka izbāzīs ārā, no kur... Jā, nu... Šitāds gan dāvs neiemetīs. Dāvim jāmet no vietas, nu tāda. Jā, es neredzēju, cik tīs sekundes bija palikuši līdz beigām. Var šo gā nepiespēlē. Mūs iet tik norotēji bija klāt, jā. Ot bumbas jāņem. Un tagad... Jā. 2-2. Neuzbruks.
kaut vēl vien piezīme mazajiem ļoti. Jā, viņiem jau mazajiem ceturtā. Otrā piezīme, starp citu. Jā, un komandai ceturtā, jā. Jā. Un, nu, NBA tādu sodu nedod, dot. Viņš ar rokām tā kā vairāk, jā. Bet, nu, tas NBA mums neuztrauc vairāk. NBA jau arī dot tagad tās. Mainīs viņu? Ir tehnisko? Nē, nu, viņš tāds ar baigi neuzvedās. O, nu nāk 40 gadīgi ārā jau. Kārli, 40 gadīgi. Nē, tas nav nē, vairāk. Nē, nu viss cieņi, ka nē, viņš, nē, viņš nu... jau labā izskatās, nu kā teikt, labā formā. Nu nav jau tā, ka vienkārši tur dēļ iepriekšējiem nopelniem ir paņemts. Tas tie viņi, tie meistars tiķi no vienas kājas, ja? Jā. Viņš paiet garām. Nu, viņš uzbrukumā var tos... Jā, ļoti labi piezīme. Ļoti labi piezīme, neļauj jau viegls divas punktus. Jā, jā. Viss, katra epizode, viss tad runās ar tiesnešiem. Nē, nu tas jau tā parunāt jau... Bet labi, ka mēs šito dabūjam nost. Jā, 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 tas viņiem divām piezīmēm, tas jā, viņiem, tas viņš jau 30 minūtes, un viņš jau saka, viņš jau Kanādi izšķir, visu laiku nekā neiemet, un izšķirošos divas grozes iemet. Sots, ne? Nu, ir viņiem mazliet tas augumu un atlētismu pārsvars zem tiem, nu, tad ir grozes tūmā. Šmitam iedēja, jā? Jā, atkal Šmitam divas piezīmes. Mums tur, mēs uz tāds sodu robežu tur cīnāmies. Bet Šmitam vajag ātri piezīmes. Nu, viņš, nu, kā teikt, viņš ir tas cīnītājs, viņš cīnās pat daudz pat cīnās, jā. Viņš pat cīnās pat daudz cīnās, pat tur, nu, zin kā, citreiz vajag vienkārši pacel rokas un to savu konus notur un viss, bet viņš tur... Jā, nu te saka lēni tipin un tipinās arī. Redz, viņiem ar sodiem ar sevišķi labi neiet, tas ir labi. Jā, jā, jā. Nu jā, tāda pagaidām mierīgs spēles pirms vētras, jā? Jā, tāda maz rezultatīva tāda spēle, jā. Bet tas arī mūsu stils šobrīd. Jo mēs jā, jā. Jau vairāk, mums tas arī mums pat ir izdevīgs. Nē, nu mums jau tā taktika tā skaidrs, jā, ja mēs izcīnam pārķeram būmu, mēs aizskrinam ātrijā būmu uzbrukumā un mēģinām realizēt, jā, brīvu metienu vai vieglu punktu, bet ja viņš nav... Ļoti viegli divu punktu. Jā, nu gražulis ir vienkārši abrīnams. Jā, tas ir vispār. At diviem metriem, tur tie apkārt viņiem ir, nu, 26, 28. 20. Jā, tur viņš vispār neapjūk nevienā, viņam tas ātrums kājās, tas, jā, tā... Tas viņa vispār komanda aizsardzība arī, viņš un Radions, divi. Jā, viņš ir aizsardzībā baigais balss, nu, viņš uzspēja visur ar maziem, tā kā viņš to bloku atceries uzlika ar... O, bloks atkal redzēja, tu redzēji, kas pa bloku jā. Bija. Kā viņš ar spāņiem uzlika to bloku, kā viņam... Viņš bija jau pelis uz 3 punktu metienu līniju un otrā tempā no aizmugurs paspēja. Ei, tu nos! Tā bija jau skaista klasika. Jā. Pa to jāņem minūtes. 13.6 nu, Latvijas priekšā. Ja mēs tiekam pie tā ātrā uzbrukuma, mēs esam kustīgāk un ātrāk. Nē, piespēles, pasties. Jā, mēs visi viņi netiek, neuzspējam. Pasties, Rotions, kodā. Jā, un nē, nu, iesāk jau Žagars, Žagars to jā, piespēli iedos. Iekšā, jā, tā, ko nekurš katrs iedos. Jā, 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 Es domāju, tur tas būtu jau kā tie veci pesiķi jau sen būtu noņēmis no laukuma viņu nos par tādu piespēli. Jā, tā kā, nu, ļoti... Tā kā agrāk teic, jā, dot piespēli tikai divām rokām, kāpēc tur vienu roku? Jā, jā, toreiz bija, man ne, tev jau arī, tur man visu laiku pārmeti. Man ņēma tās savējās, jā, jā. Pasties uz Magic Johnson, tas tikai tā darīja. Tā bija, tā, nu, tā jau bija padoma skola, kurā treneri, zin, kā bija mācījuši. Un tā, nu, ko, lēnām, bet mums ir 13.6 priekšā, tā kā, nu, es to teikšu tā, zin, var redzēt, nu, ka tiem Brazīļiem bišķi pietrūkst talanta. Jā, nu, es jau teicu, ka, nu, tomēr tā kopumā ņemot, nu, mums tomēr tie spēlētāji ir, nu, tehniskāk un ātrāk un kustīgāk, viņi garāk un atlētiskāk varbūt mazliet tur, nu, jā, okay, bet un arī mums tā pieredze ir, nu, tiem spēlētājiem, nu, viņi Spānijā spēlējuši tur Eirolīgās, ar Eirolīgas klubiem un NBA un tā pārliecība, nu, kaut tā gražulis tur Itālijā daudz gadus, nu, viņiem nav daudz, tiem Spāņiem tie pieredzējuši spēlētāji. Bet tā komanda baigi vispār spēcīgi. Iekšēji tas viņi ir noķēruši to ritmu jau ideāli. Nu, viņi kopā spēlējuši. Nu, pēc idejas jau mēs spēlējam to latviešu basketbolu. Nu,
nu kā, nu, kad visi var mest, visi var paiet visi garām, visi var, bet viņi sadalījuši tās lomas, nu neviens neuzņemās, piemēram, darīt to, ko viņš nemāk tik labi, ja, tur, nu, tur, katrs zin, tur, nu, piemēram, aiznāca Zoriks. Iemet divas tādas trīnīšas, ko neviens negaidina. Jā, tieši tā. Nu, Zoriks zina, ka viņš pēc tā pick and roll var ļoti labi. Viņš gaida to situāciju. Ok, pienāk tā situācija, viņš no tā pick and roll ideāli iemet to savu trīnīti. Tā. Ko ir tas, ko ir labs? Jā. Piespēle. Zē, iedot garajiem, un tur jau ir tehnikas jautājums. Labi, ieņēma ļoti uz... Jā, bet redz, te jau svarīgi, kā iedot piespēle. Kas jā, neiemet? Gadulim, Gribēja tā kā no augšu likt, ja nevar esat? Jā, tā dāli upu uzmet, jā. Neaizlec. Bet, oj, nogulējām, kaut ko nogulējām, tu nesadalījām. Redz, paņem minūtes pārtraukumu uzreiz. Nu jā, tā nedrīkst uzreiz četras punktus tāds ielaist. Diezgan viegls varētu teikt. Viņi tāt vairāk nemainās visu ar ko ir, tas nemainās pie pick and roll un gražuļu. Oj, kā akal kļūt pēc kļūtas. Nu tā arī būs, tā arī iestā spēle. Nu, jā, jā, no, vien, nu, no vienas puses uz otru puses. To instīvu nedrīkst. Tā, nu, jā, vajag censties neatdot tik viegli. Un tā pa viegli pateikt nedrīkst. A, mēs taisam, redzi, garo. Nu, arī gražuls arī nemainās. Un kā nemainās uzreiz, viņi izmanto to. Nu. Es atceros, tā bija arī pret šito, arī pret, nu, pret to vienu no brāļiem spāņiem. Tas arī no sākuma viņš atceras. No apakas visu laiku dabūja bumbu. Visu laiku viņu deva. Tāpēc viņi saka mainīties. Uz žagaru viņi mainās, pick and roll. Kas tas bija? Atdeva apakaļ, jā? Gražuls, jā, ielika savu āķīt. Bet tas tāds, nu, zin, jā. Jā, tas klasisks hooks, kaut kas. Tas baby hooks, tas, jā, mazais āķīts, viņam ir ideāls, jā. A, no abām rokām? Jā, jā, jā. Unikāls spēlētājs ir Kas tur nokrit, jā? Vai ir tas saka? Savu... So. Nu, ko, spēle, kā mēs prognozējam, ļoti līdzīgi. Ļoti, ļoti līdzīgi. Viņi... Man nepatīk tas, ka viņi pa daudz ir iemetuši grozu no apakšas. Nu, jā, jo, tas... redz, viņi pa daudz brīvs grozs ir iemetuši. Nu, tāds, nē, nu, viņi arī mums ļauj. Nu, tā ir praktiski jau gan gražuls, gan šķēl. Jā, aizgājis bišķi uzbrukuma basketbolā. Jā, tā aizsardzība vairāk nav tik... Piezīmes tāpēc, ka redzi? Tik... Abām ir piezīme norma. Jā, jā. Tad samainījās gražuls ar... Žagar, nu jā, tas Boklo viņam, tas, ka Boklo viņam ir, nu, tomēr, viņš ir augsta līmeņa spēlētājs, jā, viņš ir spēcīgs, nepavēlt, viņam double-double bija tajā pēdējā spēlē ar Kanādu, jā, tur 13 punkts, 19 punkti, jā, bet aizsardzība... Nu, tur tas pats jau, nu, kas ir aizgājis tagad? Aizsardzība vairāk nav vispār pazudama. Jā, viss, bet baigi interesanti, no sākuma bija tikai aizsardzība, tagad tikai uzbrukums. Nu, varbūt tiešām taupas lietos spēlētājs, ka tās piezīmes, jā, un tā norma ir, jā, neviens negrib taisīt. Jā, nu viņiem tas pick and rolls ir labs, redz, un tas vecais sasāka kaut ko darīt. Vai ir tas sajūt, jā, man žagars bišķi pa maz priekš viņu, jā, lai tikt pie metiena. O, iedēv ofensīvi, jā? Jā. Nē, nu mazliet jau tomēr arī jāreiķinās ar to, ka gan Brazīļi, gan mūsējie spēlēja to 8 spēlētāju rotāciju. Caur vienu dienu spēle, es domāju, gan mūsējie, gan Brazīļi atstāja milzīgs spēks spēlē ar Spāņiem un Kanādu. Ka, protams, tiem spēlētājiem nu, ir kaut kāds tas nogurums sakrājies, ka tu nevar 40 minūtes uz vienu agresivitāti un vienu emocionālu viļu nospēlēt gan aizsardzībā, gan uzbrukumā. Būs tās kļūdes kaut kāds gan aizsardzībā, gan uzbrukumā. Jā, to jāreiķinā savām komandām. Jā, bet Zorik nelaiž ārā. Zorik jā, vēl nav izlaidis, jā, tiešām. Spēlē šobrīd šķē... Ā, ir Zoriks, Zoriks. Jā. Divi jau naizsarga. Jā, kur? Divi nomainījās šķē... Nu, jā, viņi... Strautiņš mazo sastāv uzliek, jā, Strautiņš vēl nomainīja, lai viss mainās, re, kur. Un rotē, jā. Un tas tik liek tā kā podēja. Nu jā, viņi nevar apturēt, jā, tik vienkārši. A, ko darīt par tādu pick and roll? Ooooo! Ieskaitī? Izskatās, ka jā. Trīnīts. Ej, nu, tāds metam ir tā. Tas man patīk. Tie ir vajadzīgi tādi, jā. Jā, izmēr, jā. Paspēj, jā. Nu, man šī tie patīk. Šī tie saucamie liktenīgie metiem. Jā. Tīrais pie tā vēl. Izskatāju. Nu, ko, 20, likās, ka vispār neiemetīs 20, 10 punktus, te jau 20. Jā, 20, 22. Ieskatīties, nu, nav ko ietīt.
Varbūt divi vai trīs skatās. Nu jā, nu beigās mēs nepaisatībām, netikām galā to pick and roll, to, ja Bokulo viņš gāja vai nu pēc pick and roll, vai pie mājiņas ar mazāk labi ieņēma vietu, un mēs tur nevarējām ne norotēt, ne palīdzēt kārtīgi, jā. Viņš ir atlētisks labs centrs, jā, un tā piespēle arī no tiem. Baigi labā ir. Tur aiziet uz Kvērtes no, precīzi. No jā, Kvērtes tomēr tā pieredze un piespēles to pick and roll. Nevajag kaut kā no vājās puses palīdzēt? Nu, viņi jau gāja, kā dāvs, te neuzspēja, jā, Bertāns nokavēja, jā. Un, bet, te jāiet. Es, piemēram, domāju, ka jāiet drošāk palīdzēt, riskējot varbūt ar to trīs punktu metienu. Viņi varbūt paliks brīvāk uz 3 punktu metienu līnijas kaut kur, jā, nu pārējā spēlē viņiem, kā jūs pieminējāt, bija 3 punktu metienu 18. Jā, tu vairāk piesakt apakš, jā. Nu jā, nu no tas jau Boklo nebūs brīvs, jā, bet nu varbūt būs brīvāks stūri, jā, kaut kāds spēlētājs no stūri. Bet vēl jau jāiedot. Nu jā, no stūri, ja mēs trīnī, tu pats zini, ka nav nemaz tik vienkārši pirmkārt, un otrkārt, nu viņiem tie metēji, nu nav tik stabili tie, nu tā es domāju, tur tās trešās, ceturtās pozīcijas spēlētāji, nu viņi var iemest, jā, bet nu Var pamēģināt, varbūt tas nostrādā. Jā, mēs atstājam grozu apakš brīvu, bet labāk, tad, lai aiziet, jā, Rodions vai Dāls aiziet dziļāk palīgā, pēc sistēmas kā ir, nu, lai tad tas stūrs ir brīvs. Interesanti, divi vai trīs bija, baigi interesanti. Tik pasīsmē. Trīs iedeva, jā, ok. Jā, tāds arī būs viss mačs, jā. Nē, nu ļoti interesanta spēle, un labi, ka mums ir plus divi. Te jau man raksta Kristaps, kad Huertas vajag sekti, nu, presēt, neļaut viņam. Ciešāk, jā. Nu jā, pilnīgi pareizi, ja 40 gadu viņam, un protams, ka uz viņu. Jā, bet viņi jau kā, viņš jau var neaizdribulēt. Viņš jau var dabūt to bumbu savā zonā, jā, viņš jau, ir meistarīgs, nu, bet tad bija, viņš jau iznāca gan drīz, kad bija tas, kā teikt, tas full troubles, jā, četras komandas piezīmes, jā, tad tik agresīvu sekti ir arī nav viegli, jā. Gražula spēlē, jā. Gražulas ir ļoti labs. Klausies, notiek kaut kā, arī uzbrukumā mums ir potenciāls jā. Izrādās. Es atcīt tur, kur ir gražulis, atcies, ka tie U20, kad viņi dabūja no sudraba, atceries juniori. Nu, te gražulis bija galvenais, tas, kas tur cementēja to visu aizsardzību. Apskatīt, no, ko es teicu par to stūri, ja? Redzēju, jā, jā, un aizmēt garām. Iedrās to stūri, tas vispār pat stīpi netrāpa jāizmēt. Bet, nu, akal, tas uzbrukums. Akal brīvs lejaps. Nu, jā, tas rebounds jāpaņem, tā ir tā otra lieta, kas mums jābūt svarīgam. Bums, strautiņš jādabūt. Ļoti labi, tas ir pēc pārliecības izcīnīt bumu. Nu. Strautiņš? Strautiņš, jā. Bet tas ir svarīgi, lai iemet vēl Tieši kāds spēlētājs. Svarīgi, ka iemet, un arī, ka viņš arī to pārliecību dabūt no aizsardzības, izcīnīt bumbu, atdod, pēc tam atkal klāt, jā. Nostaigāts. Bet arī, no, jā, tu redzēji, kāds tur kāds tango bija? Nu, tas bija tas Eiros teksts. Jā, bet viņš tur tādu to soli uzdev. Nā, ne jau uz tās vienas kājas pavadzās, nostaigās. Jā, es tāpēc saku, man tā likās. Jā, jā. Jā, iedevu gariem uzmakam, jā. Nu ko, plus 5, visu to, ka mums tur groza apakši ir tukša. Divu plus 1, jā? Jā, jā. Nē, nu var redzēt, ka mūsiem tomēr tā meistarība ir mazliet augstāk. Nu, pasies, tāds Zoriks atnāk uz mājiņu, Strautiņš atnāk uz mājiņu un ieliek punktus. Tas ir svarīgi. Daudz vēl nevien punktu. Tas pats Gražulis atnāk no mājiņas, tur var arī teikt, divreiz, trīsreiz apspēlē viens pret vienu. Te viens pret vienu apspēlē Zoriks uznāk, jā. Okay, nu labi, Strautiņš brīvs iemet, bet nu tāpat jāiemet. Tā kā, nu, tā meistarība mums ir mazliet augstāk, jā, nekā viņiem. Cits, mēs redzam arī med personāli, es sapratu, ka arī ļoti daudz atzinība par tev, kā tie tur. Nu, pasties, visi spēlētāji jā, sagatavot. Jā, visi sagatavot noteikti, jā, jā. Tu jau mači arī, pasties, piektā spēle tomēr tas. Es domāju, ka tas ir kolektīva darbs, tur viennozīmīgi, tur katram ir liela loka. Pasties, plus 8 patīkam, ka mūsu otrais sastāvs, kā teikt, ir. O, mazais akal iznāca. Jā, jā, jā. Akal uz garo. Viņi tā kā divi. Nu, viņi, jā, viens otru jūt labi un saspēlē. Nu, ātrais 3 uz 3, bet, nu, jā. Nē, nestē. Jā, jā, mums ir jāskie, mums ir kustīgi jābūt. Ot šitādi piespēlēm ātri jāatrod brīvais, ot tā kā tagad. Oi, nu skaisti! Skaisti. Nu, vienkārši skaisti! Jā, plus 10. Tas labi bombrotē.
Jā, nu forš tā... uzbrukumo bumber, pasties, viena piespēle, otra piespēle, daudz trīs piespēles, četras. Un nu, kā īsā teicu, brīdī četras piespēles, jā, un bez kļūdām. Pasties, bet ko Gražulis dar? Jau, Gražulis, tas ir vispār... Jā. Pirmās puslaika MVP. Tas ir viņa situācijas, viņš realizē tās savas situācijas, nu, un ar augsts procenti, jā, kas ir vajadzīgs. Ļoti patīkams skats, kā komanda spēlē uzbrukumā. Jā, nu tas ir tas ceļš, jā, nu, ka mums ir tā aizsardzība jānotur, es saku, varbūt tad jāziedo vairāk to apakšu noturēt, varbūt atstājot kaut ko brīvu no stūriem, bet uzbrukumā viņi nepaspēja mums līdz. Nu, mēs, ja mēs esam kustīgi, vai tas ir ar piespēlēm, vai tas ir ar caurgājieniem un piespēlēm, nu, viņi kaut kur nokavē. Nu, individuāli viņi arī netiek tomēr galā to mūsu. Nu, es domāju, jā, nu, var redzēt, ka tomēr tie Brazīļi, jā, viņiem ir savu plusi. Jā. Bet tomēr tā nav Francija un Spānija. Nu, tur mēs baidījāmies. Tur bija līmenis, nu, kā, tas spēlētāja līmenis pretī. Šeit, nu, vēl nav tas, viņi izmanto, viņi sapcīt ļoti labi izmanto sevi. Jā, jā, bet, nu, arī, redz, nu, viņi, nu, ja viņiem nav tik liela tā meistarība, tad, nu, protams, ka viņa to atdeva visu to spēku savus ar to Kanādu. Viņi uzvarēja to Kanādu. Nu, mēs jau arī klausījām. Mēs jau arī atdevām, bet viņi, nu, mums tomēr tā meistarība, mēs jau to meistarību kaut kur tāt arī spēlējām mazliet, nu, kur šāds piespēles četras iedot tur asas. Tā jau ir team play, reku skola, jā, arī. Pagājušā čempionāta MVP. Un viņi tiek finālā, Argentīna nemaz netika finālā, vispār tā čempionātā, iedomājies, tur kaut kāds tie. Nu, viņiem pauģi maiņi arī. Tur, jā, arī tur ir vāks. Es paties, viņi pat Bahamām zaudē. Sapcīt, šis Klejs Thompsons, kas ir Golden State Warriors, zvaigs, teica, ka arī Bahamās piedalīsies no Bahamām spēlēt. Tā kā tur jau arī tur tās valsts mazās vēl, zin kā, kur tagad, jau kāda māja, kur ir kāda pilsotība. Tagad viņi uzlaida divas mazas mūsējiem zonu uzlik, jā. Uzlaida Huertas kopā ar to Jaglo. Bet tu zini, pāris redzēji, lai spēli samainīt, zoni vajadzīgi. Redzēji, no, viņi tādi, es domāju, ka ne jau pār viņus vienu uzbrukumu tā nē, uzlik. Nē, bet zin kāpēc, bet tas arī viņi... Nu, es saku, mēs pilnīgi brīvi paliekam. Nu, jā, bet šitādi jāmet iekšā. Nu, labi, nu, bet, nu, domāju, būs tie brīvie vēl, vēl un vēl. Tie arī sāks steikties. Uzreiz dabūt pretī. Jā, jā. Bet, nu, viņiem, nu, es neticu, ka Brazīļi var stabili ilglaicīgi mest. Ir arī zonu. Ar zonu sēdzi, nu, es tā teicu. Jā, jā. Tagad ir bumba jāiet. Kur garie daudzās? Man, no, kā, ne, kā man nepatīk tie pick and roll, kas ir... Strautiņš? Jā. Viņam vajag pār rokām mest. Viņš jā. Nevar normāli brīviem mest. Jā. Man liekas, pret zonu jau nu mums tā ir konflikts. Es nezinu, bet mums pret zonu... Tu zini, kā čaļ jau... Mūsē, ja vienreiz zonu uzlika, es teicu, tā ir pārgājis cilvēku. Nu, dabiski. Jo, kas no, tas divi, tāds? 2-2 tas ielika, jā. 99. Kas jā. Tas tāds ir? Nē, nu viņi var mest, visi viņi, viņiem visiem spēlētājiem ir kaut kāds 3 punktu metiens, jā, nu, bet, nu, bet, nu tāda, viņi nav zon, tā kā tāds, nu, tipiski metēji, jā, viss, nu. Dāvs? Jā. Nu, dāvs nevien nav iemetis visu. Pret zonu mazliet tomēr vajag to bumbu vēl pakustināt, nu, vairāk, nu, tur, nu, paraustīt. Viņš nevien metēni nav iemetis. Viņš grib iemest. Nu, jā, jā, jā. Un viņš zina, ka nedabūs brīvs vairāk. Nu jā, nu viņš jau ir tāds, kas met no jebkuras situācijas, jebkurā laikā jā, viņam nu tāds... Mēs, tas, kā tas teikt, kāds iekrit. Viss treneri viņam to atļauj un... Gražuli nomainīja. Jā, jā. Tā, kur, vispār nemainīja. Kurus atpakaļ, jā, tāls pa četri, jā, palik. Ā, nē, tajā laukumā viņi izlaida. Nā, no, dāvs, ir šitu dieru. Dāvu nomainīja, jā. Čavars ir laukumā, jā, čavara. Kas te notiek tagad, jā, no plus 10. Mums plus 4, jā. 2-3 punktu metienu. Sapcīt, viņi uzlaid divus mazos. Un Jāgo Kvertas pilnīgi. Un Jāgo viņi spēlē kopā. Nu jā, šeit, piemēram, nu, nebija komunikācijas strautiņam, ar kurus mainīties, nemainīties, jā. Tas garais uzlikt to pick-pop, jā, palika uz 3 punktu, tas aizgēja viens pats, jā. Jā, nu, pasties, it kā bija plus 10 un tik viegli. Nē, nu, protams, nu, nā, Brazīlija, bet, nu, mums ir vienkārši tāds jāspēlē tā savu spēli, un ko mēs mākam. Un aizsardzībā, protams, nu, tas pa brīvi ir, nu, ka viens, viņš iemet vienu trīnīti, nu, to viņam jau otru jau nevar ļaut, tur ir jāmainās, vai jābūt pavisam cieši, vēl jau vairāk mums nav neviena komandas piezīme, nu, es tur
Arī baigi piespied, interesanti. Piespied viņam iet saurgājienā, nu, pēc tam uztais piezīmi. Jā, es domāju, viņš ar to saka, kad, nu, bet viņi arī uzmet divus ātros metienus, kur praktiski nevarēja piezīmi. No jā, to, no pirmās piespēles, jā, un tas bija uzreiz, jā, uzreiz viņš. Tā kā mēs kādreiz no pirmās piespēles, un ej, un sēdz tā. Tagad jau tas ir diezgan normāli. Tā, normāli, jā, tad ja nav kaut kāda sarunāta taktika, tur, ok, mēs tur speciāli bremzējam, tur spēlējam lēnāk, jā, tur, un... Jā, nu viegli te nekas nebūs. Mēs redzam, ka tikpat viegli, cik aizgāja, tikpat viegli aizgāja apakaļ. Jā, viss tas. Jā. Mēs redzam arī, kā Santos darbojās, kāda viņam ir. Jago Santos, tie arī uzvārdu vārdu. Bet, nu, es tev teikšu tā, nu, man liekas, ka šitā Brazīlija komanda arī, viņi cīnās ar citu palmisko ceļzīmu. Ja kas, tā kā jā. Viņiem te arī bikses deg. Jā, jā. Stāv zonā, jā. Jā, nu viņiem iepatikās tā zona. Mēs spēlējam tādu augsto pick and roll pret zonu. Nu, ritmu mēs mazliet nu, zaudējam, protams, jā, tā bumba redz nekustās vairāk, mums vajag to bumbu vairāk kustināt. Nu, no, tagad jau tur... Nu, zilais? Nu jā, tas nav veids, kā pret to zonu spēlēt. Nu, tomēr jākustās bumbai, tiem cilvēkiem jāpārskrējums. Nu, es tev teicu, ka... Mēs netaisam nevienu pārskrējumu pret zonu, jātais pārskrējums, jākustin bumba. Nu, caur apakš jāspēlē. Pick and roll, protams, arī vairāk. Bumba jā, iekšā ārā, jābūt uzsūda apakā, nu, vismaz, lai būtu kaut kāda, lai tā aizsardzība sarautos. Tu nevar, tie garie, tie ārējie spēlētāji pret zonu nesarausies, ja nebūs iekšējās piespēles. Oh. Nu jau minus, jau plus divi, jā, nu baigi ātri, cik ātri atdevām tikai. Jā, un zona galvenais, tad mēs pateiksim, ka mēs pret zonu spēlēt nemākam. Nu jā, jā, kuru smalas gaita saurgainā un pēc tam meklē to piespēlu, vai nu zem grozes kādam apakšā vai izmest ārā. Nu, tas ir tās, vai nu ir saurgainas pret zonu, vai ir piespēles zonu. Bet nav mums tur arī īsti posta cilvēki. Nē, nu, bet kur Čavars dara? Nu, viņš spēlē vēl sazint uz 3 punktu līnijas. Nu, viņam nu, jā, jābūt iekšā. Jā, viņam pozīcija labi, jā, piekrīt. Nē, nu, pick and roll man arī patīk pret zonu spēlē, tur jābūt nostādījumam, tomēr tad viņam jāsatā tad... cilvēku un tur... Tu, nu, jābūt, nu, sistēmā, es domāju, ka mums ir virtu pret zonu šāds tāds sistēmas. Es nedomāju, neviens nesat zonu. Nu, jā. Pirmā komanda. Nu, tagad kaut vai mēs trīs piespēles uztaisījām, jau bija brīvs metiens, jā, nu. Bet viņi... kuruts var iemest, tas jau ir kaut kas. Jā, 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 tas ir svarīgi. Jo viņi jau kuruts tā kā mazliet atstāja, varēja redzēt radionu, kad, nu, tā kā... Jā, tie tikai pick and roll spēlē, vairāk neko. Jā, pik papa to garo, kas iemet to trīnīti. Jā, jā. Bet uz to garo, tad mēs uzlikām kurits, kas iemet tos 2-3 punktu metienus. Nu jā, es cinu bumbas, jā, un es saku, mēs nedrīkstam tās bumbas. Jā, nē, nu ar tie tur ar staigā to bumbu pa lauku. Nu labi, no tiesnes nesvilp cīnies līdz galam, kur tā apstājās. Jā, jā. Vai grūti iemest. Šī te var dabūt arī. Labi, ka tādu Čavaru izmanto sodienu. Nē, nu jā, tad nu, mums to rotāciju arī vajag. Mēs jau neizturēsim te spēlētāji. Tad es jau domāju to Čavaru. Mēs laižam, Strautiņš ļoti labi ienāca palīdzēja, ja tās minūtes iemet un aizsardzībā. Jā, jā, Strautiņš ļoti palīdzēja. Nu, Šmits ir atpakaļ. Jā. Nu jā, jau sāk jau atkal laist lēnām atpakaļ. Jā. Tomēr tā rotācija mums mazliet jāpalielina ir. Paiga līdzīga spēle tādā ziņā, nu, kad tas rezultāts nekur tālu neaizbēgs, un es domāju, viss izšķirsies atkal beigās. Tagad tā kā mūs jau nomainījās, Smits palika to Jago, bet nu bumba kā jāpaņem tā bumba, gan rīz jau... Kur viņa atliks? Jā. Tie tāli atlēcieni tur jau ir visiem jāstrādā. Jā. Mēs pasiķiņi kā kaut neredzam laukumu. Nu jā, es domāju, ka viņam... Kad... Ka tomēr, nu mēs jau redzam, jā, Čavars tur dažas minūtes un tomēr treneri vairāk uzticās tam. Kā Mējers te būtu noderēts. Nu jā, kustīgajiem sastāvam, jā, kas viss var mest, viss var apdraudēt grozi. Tas viņi, vo? Jā. Vo? Nu, sod metien līnijā izmanto, jā, tas arī ļoti labi. Nu, un Čavars, nu, iznāca augs, jā. Tad pasties lūdzu, tu tukšs. Nu, pareizs nostādījums, viens uz sod metien līnijas, viens zem grozi, jā, un trīs spēlētāji ieņem brīvās vietas. Trinity? Nē, nē, nē.
nu tad jā. Otrā piezīme komandai atver, kuru arī vienu. Jā, es domāju, ka ne trīnīši tur iedās. Jā, tas 99. Jāsadzē. Tas tur... Jā, tas baigā divas trīnīši, jā. Tā, plus 3, 3, 7, 3, 4. Sasprindzinājums milzīgs. Nu, Benitejā tas ir no ACB tāds, ACB ļoti Akal labs arī, ar ļoti labu metienu. Nu, bet tas nebija brīvs ļoti labi nospēlēts. Šitā gadījumā jāiet uz sodi. Nu, zini, uz speciālajā virsū un visā. Varētu, va, bumbā jāiet. Jā. Nu, jā, bija tāls, bet brīvs. Vēl varēja palaist pie šī. Jā, nu mums bišķi uzbrukums apstājies, jā? Nu jā, neesam iemetuši tā kādu brīdi, kāds, nu izņemot kuruts iemet to trīnīti, bet... Tie arī piļi mūsu metiem. Nu jā, tāds sākās tāds atklātāks, mazliet basketbols. Ā, nu cilvēks pār... Nē, zona. Nē, viņi tādi... Nē, cilvēks. Ā, ne zona tomēr, ja vienīgais centrs pacēlās augstāk sāk dalīt. Jā, nu mūsu met čaļi vispār, kas čempionātā vispār nav metuši. Nu jā. Strautiņš, Arturs Kuruts, tas priecē, ka čaļu... Nē, nu mums, ja, protams, par zonu, mums būs tās metienas, tās trīspunktu metienu pozīcijas, un ja viņas realizē, tad to zonu viņa... Es jau redzu, ka viņa to zonu tūlīt noņems. O, šitas ir... Tas ir labs žarītājs, ne? No, jā, viņš ir tur... Tad ir Vācijas līgas MVP ar augstu trīspunktu metienu procentu, tur pie 40 kaut kur, un daudz meti tur, un... Jā, tā kā tie trīs punkti stāv, divas minūtes līdz beigām, vai iekšējais sasprindzinājums briesmīgi. Jā, tas mazais jāsaka. Nu jā, viņi uzlika Kuruts jau uz to mazo, nu pilnīgi pareizi, jā. Viņi spēlē ar to 99. Vecīt, kur tie 18%? Jā. 40. Jā. 4 strīnīši. Viņi iemet 2 tas, 3 tas, 5 strīnīši iemet. 5 strīnīši, bet nu 2 spēlētāji tikai. Jā. Es nesaprotu, kāpēc. Viņi divā tā spēlē. Nu jā, nu tāpēc, nu piemēram, manā skatījumā, nu tāt Kuruts gāja rotēt. Pareizē mainīties. Nu jā, nu mainīties, vai šitien Kurutsam bija jāiet tā virsū, lai viņš iet saurgājienā, nu kā, nu neļaut viņam mest, nu viņš 2 riemets. Nu. Jā. Tāds baigais, godīgi sakot, ātri viņi kaut kā tos 10 punktus sadeldēja, baigā ātri pat uz... Nu, bet tad no otras puses atceramies, te viens spēle nav viegli. Tieši tā, nu cik, es domāju, mūsu komandai cik spēles nebija tā, ka praktiski pretēji mēs bijām iedzinējos, vislaik minus 10 mēs noķeram. Francija akal viņa aiziet, vai akal noķeram ar Spāniju, tas pats nav aiziet, Spānija jau tur liekas salās. 4-9, mums 3, viņiem ir pasies 44%. 3 punkti. Jā, tā kā, nu, viņi... Nu, jā, nu, šodien viņi, jā, atkarībā, kad pretējā ar Kanādu met garām, un viņiem bija daudz brīvu metien ar Kanādu. Viņš cits sasprindzinājums. Jā. Šeit viņi, un kaut šoreiz met iekšā. Bet... Nu, es domāju, tur, ka viņi tur taisto pick and pop, to jāmainās. Nu, to jāmainās. Nu, viņi nevar, nu, viņš jau neiet uz grozu apakšīm, ir liels augums, bet viņš spēlē kā ārējais, jā. Tur jāmainās. Mazliet mūsējā koncentrācija, nu, tas jābūt labi koncentrētiem, labi jārunā savā starpā, tur maiņa, tur laicīgi. Akal zona. Jā. Viņi noķēruši. Bet tā, ja viņi tādi, nē, tāpat aizgājas 2-3 beigās. Nu, ļoti labi. Nu, viss tas ir tās caur sodu. Viens caur sodu, tāpēc, ka redzē, kā 3-2 ir tās. Jā, 3 ārā, viens zem grozi, jā, un sods, un tur ļoti grūcēt, tad ir tur, kā teikt. Uzspēt. Tas mazais, tie divi mazie, visu laiku spēli iet ar pick and roll, vispār, nekas cits nenotiek. Nu jā, viņi to mazo tait nomainīja, lai nedabūna piekto piezinu, trešo piezinu, bet uzlaid Huertas, jā. Nu, es teicu, par tām izcīnītām bumbām, jā, mums ir, tas ir ļoti, ļoti svarīgs moments, sakarā, ka tomēr mums nav tie augumā ražanākie, mēs jā, neesam. Šeit, Nu jā, Rodions tagad, nokavēja, nu jā, un Rodions tagad bija uz to 99, kas tos trīnīšus iemet tikai... Viņš aizgāja zem grozu, viņš ir garš. Jā, nu tie, es teikšu, godīgi sakot.
Nu, nedrīkst ļaut viņiem noķert to ritmu, ja mēs tādu mazliet dodam viņiem noķert tās viņu stiprās puses, ja, kas ir. Nu, aizgais tāds uzbrukums basketbols. Jā, viņi zem groz paņem bumbu, viņi iemet tur trīnīt brīvu, tie, kas ir iemetuši jau pirms tam. Piezīmes arī maz, es skatos. Abām pa trijām un vispār tāds diezgan... Nu, zonsēdz, tāpēc arī nav piezīme. Akal zona. Akal zona, jā. Tad dīvaina zona. Nu, viņi mēģina salauzt mums to ritmu, jā, lai viņi redz, ka viņi jau mūsēja viens pat vienu netiek galā, bet, nu... Jā, nu, un tas nu, ir tas. Brīvi tie metieni ir, nu, viņi jāralzē. Tas ir zona, tad jā, tāpēc tieši tā. Tieši tā, to ritmu, lai izsist tev no ritmu. Nē, nu, tā arī viņi nomet. Mēs nometam viņi nomet garam. Pilnīgi kaut kas līdzīgs. Nu. Dāvs beidzot. Nu, iedomājies, viņš pirmo metienu iemet. Pirmo pārskrējienu pa galu līniju uztaisīja pret zonu. Vēl viens uzbrukums. Nu, pret zonu pārskrējienu pa galu līniju uztaisīja uzreiz bija brīvs trīnīts. Jā. Nu, Zoriks paņēma Huertas tā stiprāk. Viņš nedrīkst ļaut viņam tos... Mūsēm vēl viena piezīme ir, viņa var mierīgi tā kā, to arī mēs izmantojam, jā. Bet no otras puses mums būtu pēdējais uzbrukums. Nā, nu, bet 5 sekundes ir tāds, jā. Nē, tad būtu. Tā kā es teiktu tā, ka mums būtu labāk pēdējais uzbrukums, nevis taisīt soli. Nu jā, 5 sekundes var, protams, pārdeblēt pāri un uzmest, jā. Nu, viņi teikt uzlaid, jā, uz to, uz pēdējo uzbrukumu savējo. Līder. Nekas te viegls nebūs, es jūtu. Nekas vienkārši nenāk, vismaz plus 3 tas arī daudz. No, protams, 45 punkti iemest. Tā ir spēle pa top 8, pa play-off, jā. Un... Jā, viņi līdz beigām spēlē nu, tagad. Ir gan sasprindzinājums, gan pietiekoša meistarība abām komandām. Nostaigās. Ļoti labi. Nu ko, ļoti patīkam, plus 3 aiziet ir jā, puslaikā. Jā. Tas ir tāds protams, ir lietas, ko mums vajag uzlabot, bet nu... Dāvs iemet ļoti svarīgi, 3 punkti. Ļoti, jā, un cerams, priekš ka sajūt, arī. Jā, ka sajūtīs arī, jā. Nu ko, nēru zāles būs jādzer, arī tāds jautājums mums ir studijā. Te rakst, ka ir beigušās nēru zāles, jā, uz aptieku jāskrien. Man jau tik praslējas, ja Latvija uzvaras, tikai tad, ja mēs būsim pasaules čempioni, tad es uz licīju novēdzu. Jā? Jā, nu, bet kādu nu, uzvaras? Es esmu pasaules čempions, ja Latvija būs nu, tā, pa godu. Pa godu, jā. Tā, jā, nu, medaļas. Davai šito spēli liksim mierā. Nu jā, sajam soli pa solim, kā arī Latvijas izlasīja gājas. Katra spēle svarīga un nav ko domāt tālāk uz priekšu šodien ir jācīnās pa uzvaru. Iespējas mums ir, es domāju, meistarība arī. Jā, nu ko, tā spēle tāda varbūt pāriesim uz kaut ko jautrāk, Kārli, ko varbūt, varbūt atcerēsimies bišķi vecos laiks, kā tu biji izlas treners un šobrīd, teiksim, tie čaļi. Kā tu atvērtētu to paudzi, nu, basketbolu un šo paudzi? Kā, ar ko varbūt viņi tādu pat līmenī vai šitā paudze ir labāka? Tu domā tieši profesionāli kā spēlētāji? Nu jā, spēlētāji līmenis. Nu, ja tu būtu tagad treners, nu, piemēram. Nu, es domāju, ka viņi ir labāki, tāpēc, ka viņiem ir tā pieredze bijusi daudz lielāka, nu, lielākai daļai tam spēlētājiem, ka viņi ir bijuši tur labos ārzemju klubos, nu, tur, ka viņi ir izgājuši, nu, pirmkārt, no jaunībā viņi izgājuši tur latviešu labākās klubus, tā viņi ir izgājuši tur ārzem labos klubos, viņi tur daļa NBA pabijusi, jā, tur daļa... 4 gabali pie tam. Nu jā, daļa ACB līgās tur spēlējuši, jā, tur Eiro līgās, tur daļa tur Itālijā, tur Grieķijā, jā, un tā kā tādās viss labos līmeņos izspēlējušies, nu tur arī, ja kāds no viņiem nav, tad viņam jau ir pieredze bijusi, ka viņš tur tādā ziņā, nu, un tas visiem spēlētājiem, nevis kaut kādiem diviem, trim, man piemēram tādi bija kaut kā 2, 3, 4 varbūt spēlētāji. Bet viņiem praktiski visiem, tam 12, kā mēs teicām, kā tu pats teici, ka lietuvieši saka, mēs ar otro sastāvu spēlējam. Nē, Spāņi to teici. Spāņi, jā. Tad tā kā mums un vēl paliek malā viena daļa. A tur tā nebija? Kuriem, nu, mums tā nebija, nu, praktiski tu salasīji, man bija plus no man Ventspils kluba, jā, un tad mēs tur, jā, tur
viens, divi, trīs, četri, tur kaut kādi pienāca klāt spēlētāji, kas tur arī. Un tad tas kopumā, mums bija meistarīgi spēlētāji, bet kopumā, protams, ņemot to, tagad ir tā, tie spēlētājiem lielāka pieredze, un līdz ar to arī tā meistarība ir lielāka kopumā ņemot. Nu skaidrs, vienkārši. Tās... Šitā izlase ir baigais plus, ja, ko tas, tas process, kā viņi nonāca līdz tam pasaules čempionātam. Tas garais, jā? Jā, tās neveiksmes, kas mums bija atlasē uz olimpiādi, atlasē uz Eiropu, jā. Tās viss, protams, bija slikti, jā. Atstāja kaut kādu iespēju. Bet atstāja iespēju, tās zaudēm tur ar vienu punktu, ar vienu metienu, pēdējā spēlē. Tās, nu, protams, kad viņš... Bulgāru zemniekiem, jā. Jā, Bulgāru zemniekiem, tas nebija labi, jā, bet tā pieredze krājās, un no turienes viņa arī... Saprat, okei, okay, mēs nevaram uz katru spēli jākoncentrējās, jābūt, jo, nu, bija tā daļai, var redzēt, ka tur Bulgāru zemniekiem mums tur jā, nu, tā koncentrācija nebija līdz galā. Plus vēl tas treneru kolektīvs noteikti pats par sevi pareizi to noskaņojumu iedeva un to vīziju, jā, uz kurien mums ir jāiet un kā mums jāredz. Ar neitrālu acu. Ar neitrālu acu, jā. Zin kā, baigi svarīgi ir neitrālu acu. Jā, un tas tiem spēlētājiem iedeva vēl to ticību klāt, jā, ka mēs varam, viņi paši gribēja arī jau pēc tam neveiksmēm. Paši jau bija tam neveiksim izgājuši cauri un sapratuši, nu tomēr jākoncentrējās katram treniņam, katrai spēlē, jābraut gataviem tur un tā tālāk. Un tas arī dotos auguļus. Protams, tas ir process, tas nav vienā dienā, ka tur atnācis, tur savācās tur kaut kā džeki, jā, un tā, nu, tas ir, nu, līdz tam mēs esam nonākuši, ka tā komanda tāda ir izveidojusies. Nu jā, šodien mēs cīnāmies par tādu sīkumu kā top. Pasaules astoņu komandām. Jā. Tas ir. Un pat labāk, nu, pat izcilākajā scenārijā, ja mēs tiekam top astoņu un vēl izcīnam Parīzē ceļzī, mēs varam pacīnīties par Parīzes ceļzī. Jā. Olimpiādu. Nu, labi, pēdējā olimpiāda bija 36. Gadā pie Hitlera, jā, Vācijā, kur Latvija spēlē. Jā. Bet, nu, meitenes jau bija mums Pekinā, jā. Bet čaļi nekur nav bijuši, un es domāju, Nu labi, tajā olimpiskajā kvalifikācijā, ja tik, tad tur būs gaļas mašīna, tur būs daudz grūtāk, bet kaut gan šitā izlas, viņi var visu, viņi var visu. Jā, es pilnīgi tev piekrītu, ka viņi var visu, un tāpēc nekur neliksim uz priekšu, bet ir šodienas tā spēle, jā, kur ir jācīnās un, protams, jāuzvar, un tā tās durvis arī visas ir vaļā, jo, kā jau mēs pieminējām sākumā, Kad pēc idejas var spēlēt un uzvarēt jebkuru komandu šeit. Jā. Arī Amerika? No Amerika, okei, okay, no Amerika ir kaut kāds, jā, bet mums viņi nenāk dotajā brīdī pretīm, kā mēs Tikai zinām finālā, turpākā. Tikai finālā, ne pusfinālā vai finālā jāstās kādā. Jā, un līdz ar to tur var spēlēt ar ne jebkuru komandu. To jau rāda arī tas, kā tās komandas spēlē un kā tur, nu, to jau arī pirms čempionāta daļai zināja, bet mēs tomēr varbūt nezinājām, ka mūsējie tik labi var spēlēt. Un ka mūsējie var tik, būt tik sakarīgi radīt basketbolu un tādu cīņas par, un ka mēs esam nu, nevienā komponentā neesam neesam viens izlases. Jā. Bet pasiet, cik labi treneris izmanto visus spēlēt. Jā, jā. Labi, mēs tagad te visu lamā pasečņieku, bet nu, treneris Gailītis pateica, nu, viņš te nevar atrast pie maiņām pasečnikam vieta, tieši no aizsardzībā. Ja? Ja nāk tāds Valančūnas ārā, kurā vajag garos upurēt, mēs redzējam kādas problēmas, kurš tur, kā teikt, visu laiku savu viņus. Tā ir viena storija. Šeit visam metienim. Viņš tu mainīties nevar. Nu, viņam būs jāsēdz tas mazais Jāko. Nu, ko viņš skaidrs, ka viņš nevarēs viņu. Nu jā, ļoti kustīgs tās komandas. Viss ir, visiem ir kustīgi tie garie var spēlēt gan zem groza, gan perimetrā, jā, ar metienu, no 3-punktu metienu līnijas, jā, kā šeit arī viņa gan pa stīpu netrāpīja. Jā, bet viņš var mest, jā, viņš var mest, jā, no, tas tāds izmisu metiens vairāk bija. Un, protams, ka pasiešņikam ir grūti un viņam ir pretēji labāk spēlēt pret tādiem maskustīgākajiem gariem, kur viņš kurā viņš karalīts. Jā, kur viņš agal ir kustīgāks, jā. A šeit vispār jau tā pasaules tendence, kā mēs savā laikā VF spēlējam šito ātro, kur pīs piec kustīgi, jā. Nu, labi, mums piektais numurs nebija kustīgs. Kaut gan Nazārevs, ka bija, viņš arī varēja trīnīt iemest, vai Duderevs pieņemsim, jā. Tā tendē, visu. Vai Bondarenko, vai Bondarenko, jā, kur varēja iemest no distanci. Saprot,
tas bija tas baskets, ko mēs sākām spēlēt. Nu, varbūt tādā padomu līmenī. Vai... Eiropā tādu nespēlē. Vispār. Mums jau kā Andris Jēkabsons spēlēja pat savu to numuru. Meta 95. Ar metienu un ar ātru uzbrukumu. Un, nu, atlētiski gan ļoti spēlētājs. Un sēdz visi ceturtos. Un bez kādām problēmām. Jā, bijām praktiski mums... četri ar metieniem. Nu, un piektais, tad tur citreiz ar metienu, citreiz bez. Jā, un... Un tad mēs atceros CSKA, viss te Rīgā 26 punktu, tur esam mazo sastāvi, tur nāca garē viss ārā. Es jau teicu, tas jau ir tas mūsu latviešu basketbols, nu, bet, nu, labi, bet šodien ļoti kvalitatīva aizsaugā. Jā, viss pasauli to spēlē, protams. Jā, tā kā šobrīd redz, piektais numurs vairāk, ka Čenko te nebūtu ko darīt. Nu, jā, jā, jā. Viņam nebūtu, ko viņš, nu, viņa izlaist, jātais visu laiku, ko viņš darīt? Ko viņš darīt? Viņš stāvēt apakšā un, tiem garējiem un maskustīgiem centriem, nu labi, uzbrukumā viņi izmanto tā. Ļoti grūti, jā. Jā, un viss, es teikšu, ka pilnīgi ir izmainīsies vispār tā basketbola vispār taktika, vispār kā atlasīt spēlēt, kādas gatavot viņus. Garējiem, ja garējiem jābūt tā kā pirmam numuram, bez būtības. Pirmajam jāiemācās sekt garais, kas kādreiz zina, ka tu mazais nedrīksties sekt garo. Tagad viss tev, jā, universāli. Principā gatavošanās jābūt. Jā, tieši tā, tie jābūt universālam. Nu, bet, nu, protams, tiem spēlētājiem nav vairāk svarīgi, vai tev ir tas augums 2,15 vai tev ir 2 metri. Jā. Ja tev ir 2 metri, tā kā gražuls, piemēram, bet tu esi ātrs, atlētisks un kustīgs, jā, un, protams, tev kaut kā tur... Ar metienu vēl? Nu, jā, tehnikas trika ar metienu, tur, kurus tu māk labi izmantot. Tad, ja tev pretīm ir 2,5 vai 2,7 vai 2,10, kas ir lēnāks, maskustīgāks, ja, un bez metiena, nu, tad praktiski un skaidrs, ka tas divmetrīgais, nu, dominē, jā, dominē vienkārši, gan aizsardzībā, gan uzbrukumā, jā. Tu redzēji šobrīd arī, nu, mēs ņemam vecos laikus un šitos, ka tas laukums ir plašāks. Pirmkārt, laukums ir garāks nekā mums, jā, mums jā. Bijis. Otrkārt, tagad, ja tu redzi, tie trīnīši ir tālāk, tos cilvēks jāsadz līdz ar to lielāks spacings. Jā, jā mūsu laikos tu tie zonas bija pilns, tu nevarēji ieiet. Jā, tur bija jā. Garie visā. Tagad tu, tiem caurgājieniem ir nenormāli liela vērtība. Tieši, ja tu aizēji cauri, viss praktiski jau tas uzbrukums ir vindēts. Tas jā. Ir brīvs metiens pēc būtības. Un tāpēc, o, teiksim, visi tie draiveri, kas ir, nu, viņiem... Nu, teiksim, un vēl piespēlē. Nu, tas viņš tie kādreiz tur pick and roll spēlē pret garajiem. Tagad spēlē vienalga kurš. Viss NBA, nu labi, NBA varētu pick and roll nespēlē, viņi vienkārši uztais nomainās. Viens uz vienu, visu laiku miss match. Nu, tad, jāiesaka, nu, principā, ja tas jaunais, varbūt tas basketbols ir tā, ka tev jāiemācās spēlēt viens uz vienu, gan pret lielo, gan pret mazo. Viss. Nē, nu, ir tāds viens piemērs no NBA, kas es saku no Jokiča, kas ir tāds tipisks piemērs. Viņš varbūt nav super kustīgs. Nu, jā, bet viņš... Pietiekam kustīgs. Jā, bet viņš ir pietiekam kustīgs un ļoti gudrs un viltīgs. Nu, viņš tur māk palīdzēt un būt jau lejā. Viņš māk tur nomainīties īstajā brīdī lejā, kad jau vairāk tu nevar to mismaču tik labi nospēlēt. Viņš jā. Tur baigi nelec. Jā, viņš tur neizlec, kur nevajag un tā tālāk, jā. Uzbrukumā pretē. Viņš var nospēlēt gan 3 punktu metienā, gan paiet ar 2 dribliem un izmest ārā, un iet zonā, gan galvenais atstāties. Galvenais jau viņam tā piespēlē. Un galvenais jau tā piespēlē, un tas ir tas, nu, gudrība. Viņš visu to komandu, visu to spēli, ja, nu, es, point centers. Bija kādreiz nāca, Pipens nāca ārā point forwards, ja? Jā. Tagad jau point centrs, jā, nu iedomājies, ka vada saspēle centrs. Man vislabāk patīk finālos, kad viņi spēlēja un kad tie pretinieki izdomāja, ka viņi ies double teamā uz to Murray, ja, kas viņam tas otrs skorers galvenais. Jā, jā, nu kas arī Kanādas izlasē vajadzēja spēlēt, jā. Un nu, tie spēlēt, nu tāds šoks mazliet, tur neviens nemāk ieņemt pretī, nu, pareiz pozīcijas, ka tur jāpaceļās tur, nu, malējiem augšā, aizmugurējiem augšā un vienam jāienāk tā kā pa vidu pretīm, nu, lai viņš var izvēlēties īso piespēli vai tad garo piespēli met pāri, trīs īsās piespēles vien garo. Un tas Jokičs tā kā stāv uz to garo piespēli, uz to īsies, un viņš tiem spēlētājiem saka priekšā. Kur viņam jā? Jā, paļināts tur augšā, nu viņš tik labi lasa to spēli, nu tā kā, nu viņš... Tur treneris neko nevar pateikt. Jā, pa trenerim, nu viņam, nu, treneris jau to ir pateicis, bet, nu, tie spēlētāji visi, nu, kaut kā apjūk vai nepateic, nu, vai tanī brīdī. Un viņš viņiem visiem priekšā pasaka, jā, re, kur tas, okei, okay, nāc, šitien tev jāpaceļās augšā, visu, un viņš, nu, tik gudrs ir tanī lietā, ka tur... Bet apsties uz viņu ārēju un apsties uz viņu, kā viņa karjera gājus,
Es lasīju to, kā viņš tur 18 gados, es par neviens viņu negribēju ņemt nekur, ja? Un apstāties, kā viņi nodraftēja šitā, tur beigās tāpat, un kas notiek, kā un viņš dominē. Jā. NBA šodien. Dominē. Absolūti numur viens spēlētājs pēc visiem rādītājiem. Tāpēc pēc tituliem, un galvenais jau, ka viņš tos tituls ņem. Nu kā, nu, viņš MVP paņēma. Tagad tur čempion. Es nezinu. Otrs viņam vispār neinteresē vairāk baskets. Viņam patīk zirgi. Jā. Viņš ir drausmīgi. Nu, teiksim, viņam tie zirgi, un te viņš tie maņa. Komanda pat gaidīja viņu kaut kādas tur New York kaut kāds 10 stundas, ka viņam vajadzēja kaut kādu zirgu tur apskatīties vai kaut kādu tur džokeju parunāties, ko man gaidīja. Nu, tā kā, nu, tur tādi fakti, ko es esmu izlasījis, mēs arī naglās par to runājam. Tā kā, redz, bet unikāla personība, kura basketbols nav primārais, bet viņam ir kaut kāda cita nodarbošana. Ah, basīt viņš uzlaiž tā, un viņam sanāk. Nu jā, viņš bauda to basketbolu, viņam nav tā kā tas smags darbs varbūt, jā, vai izbaudi, ja to spēlē. Tu saki, šodien līdzjūtē kaut kāda ir klusi. Duši vien jau viena daļa aizbraukus, nezinu. Nu kā rīt brīvdiena. Nē, nu rīt darbdiena sākās, zin kā. Neviens jau necerēja, ka tāda Brazīlija vēl varbūt nospēlēs. Zin kā, paņēmuši biļetes bija bišķi ātrāk. Es nezinu, jāstāst, kas tur notiek varbūt. Bet... Tribīnēs, jā, tu domā, jā, kad... Nē, nu tagad ir nākšais jautājums. Labi, mēs par to nerunāsim, jā. Bet tad, kad tuvāk beigās būs, tad jau parunāsim arī par to, kas, ko tālāk vai kā tās spēles rezultāts iet. Ja? Bet skaidrs viens. Sākās otrais puslaiks. Mēs redzam arī treneru Bianchi, kurš neizskatās apjūts, bet droši vien visiem iekšā vārās tā kārtīgi. Bet tu zini, ja spēlētājiem viss vieglāk, ne, Kārli? Pēc būtības. Nu, tu ej un skrien un... Es domāju, ka viņi tēti ir ļoti vienot visi, bet, nu, bet, protams, tam trenerim jāsēdēt malā un sevišķi spēlētājs kaut ko neizdara, to, ko tu esi sarunājis, ja, vai tā tālāk, nu, tad, protams, ka trenerim grūti, bet, nu, te viņi visi ir vienot, un te jau tas, zin, kā te ir, katrs grib būt, kā teikt, tik tālāk, un katrs grib sasniegt kaut ko. Bet redzi, Kāli, vēl vien, varbūt mēs pagājušies to nerunājam vai runājam, es neatceros, bet tieši, kad... Porziņš pateica, ka viņš nespēlēs. Es viens no pirmajiem pateicu, nu, tā izlase nospēlēs labāk nekā ar viņu. Jā. Man bija tāda sajūta, kad, saprot, nu, tu zini, kā, cik liela nozīme līdera lomai spēlētājiem, ka viņi viņam uzticās. Nu, viņš nav tagad. Saprot, ko darīt? Pašiem jāspēlē. No tāda psiholoģijas viedokļa loģiski, jā, tev pilnīgi taisnība ir, jo tad, nu, mums ir Porziņš, viņš tā kā nu, mums būs vieglāk. Pusi izdarīs mūsu vietā, tur aizsardzībā ir sevišķi, un tur savāks bumbas tur, un iemetīs, kad vajadzēs. Jā, kad vajadzēs, nu, ir līdzies. Tad viņš saprat, nu, jā, viņš nav. Un tagad pasties pār. Jā, nē, es tad, apmēram, nu. Un viss komandas spēlē. Un viss komandas spēlē, jā. Un tagad mūs jau uzlika uzreiz Zoriku, nu, Kuruc, ko es atvainu, es nezinu, Zoriku. Rodion Kuruc uz Jago. Nu, tikai jāliek. Nu, jā, uzreiz no pirmās minūtes, lai ierobežot viņu to komandas spēli. Pasies, bet daudz zene iekšā. Nu, tagad. Kā jā, bet šodien viss met iekšā. Kaut kā. Tas, Kāli, tev vajadzēja teikt tos 18%. Jā, man nevajadzēja teikt par tiem procentiem. Nu, pasies, viņi pasies, viss sametuši, visus, ko varam. Oj, nu nevajag tas, jā. Nu, viņš... trešā ceturtdaļa man arī vienmēr biedējas. Nu, mēs iesākām to pašu sastāvu, ko spēli. Nē, bez Šmita mēs iesākām. Gražula Šmita. Nu, ko, 45-45 atkal spēli uz nerviem. Pēdējās dienas, pasies, uz caur dāvietu spēlēt, jā. Nē, uz Gražulu. Gražulis ar to Kaboklo. Bet Kaboklo ir ļoti... Nu, te ir tas, ka Gražulim ir 2 metri. Un viņš atlētisks un stiprs un ātrs, un ka Boklo ir kaut kā 2-6, un viņš ir ātrs un atlētisks un stiprs, jā. Nu, tomēr, labi, bet es viņš tu bija. Jā, bet nu, mazliet, redziet, centimetru nospēli, viņš netika pie tās bumbas tomēr klāt, jā. Kad divi līdzvērtīgi, mazliet tāda auguma priekšrocības tomēr, ka Boklo ir. Un liekas, ka tiem Brazīļiem bišķiņi kaut kāds tāds psiholoģisks pārstāvs. Nu, man tā bišķi liekas. Nu, Brazīļi ir, nu, kā dienvi tauta. Tu viņiem to pārliecību nevar dot, jā. Nu, viņi to pārliecību sajūt, zin kā. Jā, un visu. Nu, uzvalkās, nu, baigi uzreiz. Nu... Mēs redzējām, ko viņa Kanāda izdarīja. Jā. Viņa bišķi sajūt. Jā, ka viņa sajūt, neādeva. Jā. Tieši tā. Un neādeva viņa. Jā, līdz ar to mūsu ir jāspēlē, tas mūsu basketbols. Nu, tas... Nu, minus 2. Pirmo reizi esam tādā nopietnā... Zaudējumi, nu, jau neizšķirts, bet nu tā. Jā. Tu zini, jāpamožās, jā? Jāpamožās, jā, mums jāspēlē mūsu spēlē. Bet es tev teikšu,
tā ir piektā spēle. Jā, un Brazīlijā gal bremzē mazlietiņā, kā jā, viņi redz, ka to... Viņi izmantos savu, zin, kas man patīk, viņi izmantos savus plusus šobrīd, ļoti labi uzbrukumā. Gudri viņi spēlē. Gudri, ļoti gudri spēlē, es tad teikšu. Kur mūs ie nomainās tagad. Nu, ļoti gražuls tik klāt, jā, neļauj to brīvu. Mums bumbi, jā. Nē, nu gražuls, acīt, katru caurgaini piesēc. Jā. Piesēc, zinu, visādā. Piektam gan mazajam līdzkājās. Un tam mazēm nav tā priekšrocība, tā kā Žagaram bija iepriekš uzbrukuma, viņa priekšrocība, tā pusmetrs līdz, viņš ātri finišē un nu, tas garais nevar uzspēt. Tā Gražuls nepalaiž viņu garā, viņš ir blakus viņam, jā. Bet šitās nēras spēles, es nevaru. Ātrāk pēdējo minūtu lūdzu. Otro reizi to pašu kombināciju uztaisīja un otro reizi Žagars, jā, veiksmīgi. Šitam vajadzētu, varbūt šito nevajadzētu bišķi pafaulot kaut kādā veidā. Ja Boklo, kuriem viņam ir, tas ir ļoti svarīgs viņam spēlētājs, jā. Jā, viņš ir baigi gudri uzkrit virsmā. Jā. Otrā, šito spēlētāju vajadzētu bišķiņu uz sodiem paprovocēt. Svar, nu, jā, viņš baigi daudz dod. Svarīgais. Nu, jā, viņš ir rebounds un kustīgs un ātrs un uzbrukuma aizsardzībā visur paspēj. Bet ļoti, nu, teiksim, tā kā baigi viegli tas uzbrukums abiem iet. Drausmīgi. Nu, jā, viņi tā ir izmanto vājās vietas. Tie bija izdomājuši to push and under, to pie pick and roll ar kuruc. Un Žagars to labi nolasīja, uzreiz devās saurgājienā, un tas aizsaka loģiski. Jā, bet rezultāts baigi liels. Jā. Un tāds brīvs, un pazies, un laba realizācija abiem. Jā. Dīvaini kaut kā. Pēc visu šitā vakara... O, trešā piezīme. Tā kā tu pateici, nu. Nu, man jāsaka. Tad runā Čaļi tavai... Jā, neķerēs galvas. Vēlāk būs jāķerēs. Labi parādīja. Nu, tur bija, nebija, es neievēroju. Zini, te jau arī tēlot vajag. Nu, bija, o, kustība, bija uz sāniem palika, jā, uz sāniem palika to plētu. Nu, tā jā, viņš pietēlē. No šeit ne, bet no tās puses labi parādīts, jā. Ka viņš pakustējās. Labi, ka vēl neskatās tos sots. Bet viņi nemaina viņu nost, trijām atstāja viņu spēlēt. Žagariņš! 6 punkti pēc kārtas, nu. Vairāk? Pēc kārtas. 4 un 3. Septiņi. Septiņi, oj, septiņi satvēr. Kārli, es jau domāju, kur tad... Es domāju, oj! Bišķiņ nogulē. Kur ir Gražuls aizsardzība? Nu jā, bet tur tā palaid garām, ka vispār bez aizsardzības tur. Nekur viņi mainās tagad, jā, pirms tam nemainījās divrē. Pie ko tas dara Čālis, ko viņš dara, vecī? Nē, nu, pa to jau mēs runājām. Kārli, ko viņš dara? 10 punkts pēc kārtas divās minūtēs? Nu, tādā mačā un... Divās minūtēs ceturtā? Ev, Kārli, ev, kaut kas te notiek, kāds saklausās. Nē, nu, tas ir baigs arī. Nu, viņš tur dominē apakšā. Baigi grūti pret viņu tur spēlē. Jā. Bet vien piezīme, ka mēs sākām runāt. Trīs viņš dabūja vienā... Komandas labākais punkti guvējs un komandas labākais pa izcīnītām bombām, ka Boklo. Malacis. Divās pozīcijās. Es esmu gražu, ko viņš izdarīja, pastīs. Arē? Jā. Oi, nu jau redzi, nav jau vairāk tie garie. Dāvi miers. Miers. Klausies, šitas jau skaisti liekas. Nē, nu malacis dāvs pauzīt uztaisīja labi piespēlē. Jā, dāvs arī. Vat viņš to tagad spēlē to basketu. Zini, kas man liekas, viņa bija problēma tas, ka viņš ne vieta viņam nebija. Viņš nāca uz maiņu. Tu zini, grūti uz maiņu. Protams. Viņš, tagad viņš jūtās, ka viņa nemaina. Viņš var apstāties. Kad vajag brīvs, viņš jūtās kā līderis. Nu, viņam arī vajag, redzi, tomēr viņam tās kvalitātes, jau, viņam vajag, lai caur viņu arī tā bumba iet. Ja saka, nu, vispār sajūst. Jā, viņam iedo bumbu, nevis viņš uzreiz metu trako trīnīt vajag vai nevajag. Jā, citreiz vajag, citreiz nevajag. Bet viņš arī iedod piespēli. Viņš tur paiet garām divus soļus, atdod atkal piespēli. Tā viņš ir spēlē un viņš sajūt to spēli labāk. Jā, nu patīkams ļoti. Trešās ceturtais sākums. Diezgan, godīgi sakot, diezgan viegli viņi. Brazīļu sameti, bet tad notika kaut kas strauši, plus 8. Nu jā, Žagars parāda individuālo meistarību un kaut kā īpatnē pret Žagaru bija tā neīpaši agresīva aizsardzībā, viņš to izmanto ideāli un tā ir tie 10 punkti. Paklausies, iemest 10 punktus divās minūtēs, Kārli, tas
kāda tādā pasaulē izšķirošā mačā, nu tur jābūt psiholoģiski spēcīgam. Nu tu pats pēc sev zini. Nu, to jau mēs runājām. Nu tā meistarī jau parādās stabilitāte. Nu viņš visus mačus ir vilks, viss labs. Viņam nav bijis slikta spēle. Nav bijis slikta spēle, par to ir runa. Tas jau nozīmē, ka viņam viņš jau ir, nu kā teikt. Bet atceries, es skatījos tos juniors, redzēji Rīgā, ka viņš spēlē. Jā, kā viņš spēlē, tu redzēji, jā? Nu, tas ir tas pats, pilnīgi tas pats. Jā, tāpat, pilnīgi tas pats, ka vajag iemēt viss, pilnīgi pofīgi. Znači, to psiholoģisko nevar uztrenēt. Tas ir vai nu nav. Un tagad vienkārši viņam vajag veselību, uzticību un visu pārējo. Un, pasties, viņš dod rezultātu. Vēl kaut piezīmes? Dāvim, jā. Un tikai nesāc runāt. Jā, jā, pacel rokas un viss kārtībā. Un pasmai, tas labāk izklausās nekā. Nē, nē, tikai viņam tas ģīms ir koncentrēts. Nopietnis. Viss ir kārtībā. Te pretēji, redz, tas, ja Boklo, kā teikt, izsitās no ritma, dabūja divas pilnīgi nevajadzīgas piezīmes. Un, tas esmu dāvi. Jā, nu baigi. Plus 8. 99 arī jāsardz, nedrīkst ļaut viņam. O, mazais aiziet. Labi, ka neļauj iemest. Ļoti labi. Nu, viņi izmanto, redz, viņi liek pick and rolls dāvi. Lai paliks tas mismačs viens pret vienu spēli ir dāvi, jā, tā kā tā ir redzēt. Redzēj, tas aizķēja, redzēj roku, bija dāvi. Nu, jā, vai dāvs iebāz, jā, nu, bet to jau mēs nevaram. Nu, dāvs negribēja mainīties, tā kā puši gribēja taisīt under, nu, tas situācija. Bet atceries vienu brīdi, tā kā viņiem bija Brazīļiem, kad trīs NBA spēlētāji pamats. Bija vienu brīdi, 3-4 baigāk blīdz bija, tagad, es redzam, viens neto, viss nav vairāk tā. Tā kā viņiem arī kaut kāda pauģa maiņa notiek. Pauģa maiņa, jā, jā, jā. Šitas nav līdzīgs tam centram, nav dēls viņam, vai tas ģīmes. Es biju tāds Klīlendā spēlē, Varežau. Jā, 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 ļoti līdzīgs. Līdzīgs, jā, tad, bet es domāju, varbūt kaut kāds radinieks. Vai... O, presings. Nē, uj, dāvis. Nu, no, tas labi, ir tas, ko nevajag. Bet, nu, principā, no, kļūdi dāvi, vajag. Nu, jā, pēc idejas nevajadzēja, bet, nu, labi, dāvis ir tāds, kas... Pasties, ko tas dara balerīna. Nu, viņš ir labs, jā. Nu, viņš lien, viņš tā kā Tie mazie lieni, viņa, atceries, galvas bija arī, nu, tu tik nosaka, nevarēja, viņš metra 80 tā cepura, viņa nevarēja no... Jā, nebija. Nebija Stīvo nedabūja? Ļoti labi izmantojas. Stīvo nedabūja? Garāks palika, mazku Stīvo. Stīvo nedabūja? Nu, varbūt bija šī. Tāds riebīgs bija. Nā, jā, nu, bet šī spēlē, jā, es domāju, ja nav kaut kāda nopietna trauma. Pasties. Jā, Eiro steps, jā, un izliek to Es šitādi no 10-1 iemestu. Jā. Es to saku, tu redzēji kaut kāds uz labo kāju, šitādas tas zilēs. Nu, mūsu laikā jau baigi netrenē to Eiro stepu, viņi jau teica. Nu, labi, bet tas meķins. Azona kaut? Jā. Jā, pakustīt bumbu mazliet, nā. Nē, vai te... Rodions tik vārds bumbiņš, jā? Davai, laižat bumbu sodu viens, jā? Viens uz sodu pa galu līniju, jā, kaut kā... Nā, bet viņi tā kā tāda mismaču zona, mazliet tā kā sāk dalīt spēlētājs. Uz dāvis spēlē? Jā. Tu redzēji? Nu, tu izspēlē uz 8 metru ārā no trījiem. Tas iemēr. Nu, tāda avantūriska, viņiem tā aizsadzīja tiem Brazīļiem. Ir. Tā, bet tas, zini, kas šeit ir? Šeit vajag pacietību izspēlēšu. Tieši tā. Nevajag ar otro, tieši trešo tā, žarīt. Metiens būs agrāk jā, viņam, vai vēlāk. Es teicu. Jā, pamainīs, jā. Nē, viņam traum. Pieklibo kaut vai. Traum, viss. Nu, es tev teicu, šitai ietrāp, šitai. Nu, jā, viņam te gūžas ir problēmas ar gūžām. Jā. Nu, tas ir svarīgi mums gražo. Nu, šagars ir vajadzīgs. Šagaram bija šādpūšā. Ak, kaut gan 3-4 minūtes. Rodien, nu, te sāksies problēma. Nu, jā, nu, viņi te iedeva 4 tam, ja Boklo, viņi te kaut ko dod pretīm, tā kā kaut kāds. Jā, jā. Nerunā, dabūs 5. Tūlīt. Pareizi, ej, prom, pareizi. Nu jā, tas mums, ja Žagaram ir kaut kāda mikrotrauma, ceram. Nu, bet tu zini, kā bija arī iepriekšējā spēlē. Vienalga, kas tur nāk, vienalga spēlē kāds. Nu jā. Mēs jau tu zini, ka katrs izdarās. Nu arī taisnība, ja mūs ieparādīja, jā, ka var, kad nāk mūs mājiņas nu, tāds, un pastiprina spēle tieši tā. Pasies. Tie arī nervozē. Nu, es to pateikšu, tie... Brazīļiem, kā tu saki, nevar dot mazo pirkstiņu. Nu, nevar jābūt jau nu, pacietīgiem tādā spēlē. Tu nervus nevar, kā teikt, tev jābūt ir fokusētam. Tu nevar tur sākt runāt vai kaut kādu.
tāds at... vaļības. Tad, kad sot nomest garā. Oi, vecīt, nu, es domāju, tikai tagad sāksies, redz. Montenegro vinnēja Grieķiju, Itālija vinnēja Puerto Rico un Austrālija sagrāva Grūziju. Tā kā nāks to divos desmit spēle. Nē. Vācija, Slovenija. Kas arī būs ļoti interesanti apskatīties. Jā, tā būs ļoti interesanta spēle. Jā, es vispār nesam. Tur arī, zin kā. 4-3. Nu, plus 5 punkti, un mēs redzam, mūsu divi līderi ir ārā. Pazies, pat Šmits no laukumā vispār. Iznāca tikko, jā? Ja? Šmits izlaida, jā. Jā, jā. Tā kā mums vispār ir diezgan garš sastāvs. Jā, mums ir tā to 8 spēlētāju rotācija. Ietlevo! Tad viņi sāk dalīt, jā, tā ir jau pēdējās sekundes, viņi tā kā tāda mismaģa zona, kad jau sad dala cilvēks tur. Šķēli? Nu, bumbi jāpaņem. Ne, nevarēja. Nu, bija tāds, redzēji, nebija izspēle labi. Jā, jā, Bet redz, viņa zona turās, vai cik tas dīvaini? Nu, viņa tāda, jā, zona pēc tam pāriet tā kā uz mismaču, tā kā uz cilvēku mazliet, tur sāk dalīt cilvēks. Kaut kā, nu, es saku, viņiem patīk. Tāda mazliet avantūriski, bet... Arī brīvs iemet šitāds, te. Šmits nenostrādāja līdz galam. Bišķi uzmanīgi. Stiprāk. Nu, viņi tāds Brazīļi tā kā uz tādām emocijām sāk spēlēt. Mums ir jāspēlē agresīvi, bet... Nu, tie 10 dats, ko mēs iemēram, aizgāja bišķi. Nu, viņi tā kā, nu, jāiet cīnīties, tad atspēlēt tur, bet, nu, mums ir precīzāk jānospēlē. Nu. Agresīvāk, precīzāk. Nu, tā zona man nepatīk vispār. Cilvēks, zin kā? Oi. A, kur ir dāvs? Vai, vot re, kur ir dāvs? Nu jā, viņš jau varēja arī Zorikam. Bet principā, pēc zonu var tikai uz viņu spēlēt. Nē, nu varēja viņam, un viņš varēja tālāk vēl Zorikam iedot. Zorikas pilnīgi brīvs tur bija tā kā, nu es... Vot ir dāvs te vēl, ka baigi. Nu jā, viņš... Pasies, tie tik iet. Ļoti labi, ļoti labi. Varēja žau kļūdījās, malacis. Tas nav kaut kāds dēls viņam? Nav, tas ir tas jaunais, man liekas, tas viņa talants. Pasies, cik grūti iemet. Jā, nu viņam kā... jau es saku, ja viņam, ja viņš ir sajūts viņam tur, ka tu to rokas izvēlis. Tā roka viņam visam tik ātrākiem metieniem. Jā, tik augsts metiens tur klāt, neviens nevar tikt, viņš ir pārliecināts, ka viņš nenobloķēs. Nu, tā galvenais ir tā, uz cilvēku pārgāju. Uz cilvēku pārgāju. Viņi mainās, nu Zoriks to šito te izraustīs, to līdz, man tur nav variantu, brīvs trīnīs. 3+1? Kažā! Nu jā, nu tas viņš ir maskustīgs, to jau redzēt, viņi mainās ar viņu, nu tas ir. Es vispār, jau šitā komanda ir unikāla. Kas nāk met? Žagars ielikt 10? Nē, jānāk citam ārā. Tad Strautiņš iznāk. Zoriks 4 punkti gaja. Es tev saku 4-1. Pasies, Rodions malā, Žagars malā. Malečs, puiks vienkārši, bet tas 10, zin, tāds slidens. Zin kā, pasties, viņi aiziet uz nuli un tad te Brazīļi uzreiz atzimst. Nu, es kaut kā tic mūsu izlasē. Es tic, pa to neiet runa, zin kā, bet tas, ka tie... Nē, nu, Brazīļi, protams, viņi kaut kādi, viņiem ir tie ieroči, viņi bīstam. Ot šitā, sots, labi, divreiz jāmet. Bet tanī tā ņemot kopumā, es domāju. Ot tāds liekas sots vajag dabūt. Nu, tāds vieglos divas punktiņas. Protams, tāds, jā. Tomēr tie nav brazīļi. Nē, nu ļoti daudz ir jāspēlē. Tomēr nav tā tomēr nav Spānija, ne? Nu, protams, vēl 14 minūtes jāspēlē, protams, vēl daudz, kas var notikt. Bet, nu, ja mūsēja spēlē... Man jau rokas tagad drep, ko... spēlē fokusēt un koncentrāciju un ar pašatdevu. Būs... Kā labtieks ciet šodien, neru zāles nav kur nopirkt. Ne? Kādreiz visā. Pa 50 un viss bija kārtībā. Ja? Tagad 50 vēsturē ielikts. Tagad tikai... Un 50 jau var. Tas jau 50. Tas jau, tā jau ir veselības doz. No. Jā, nu interesanti. Plus 12. Ko tad? Biļeti? Biļeti. Uz Filipīnām. Uz Manalu. Ā, tas bija labs joks. Man patīk šitā te. Pasties, mums mainās visi. Un tie tikai gāži, pasties. Un tas tik stāv.
Nu, viņš arī vienreiz jāizmē. O, es klausies, tad laba tendence. Novāc to garu galvenais. Jā, to viņam garu. Nav vairāk opcijas tādas, nu, ka viņš protams, spied vieglos metrus. Nu, viņš meistarīgs arī, viņš ne tikai spiež, viņš tur ieņem labu pozīciju, viņš tur mūsiem mainās, viņš ir to iesīlojis, tā pozīcija labi ļoti ieņēmis, ka tie var iedot piespēli iziet caurgājienā. Viņš viņam ir ļoti, ļoti svarīgs spēlētājs. Nu. Kas ielika? Gražuls. 14? Jā. Nu, 14 ir labāk nekā 4, piemēram. Nē, nu, viss ir kārtībā, tikai nevar koncentrēciju pazaudēt. Ir jācīnās katru, lai viņi iegūst kādu punktu, bet lai tas ir savu grūtībām. Nu, šis paviegli mazliet, jā. Jā, bet sots ir... Bet, nu, 4 komandas piezīmes, jā, tur nebija liela liek nosīt. Sot taisīt. Nā, arī taisnība, jā. Akal zona. Akal zona, jā. Jā, jāpaspēlē ilgāk, jā. Bum, bum, jāpakustīt mazliet, jā. Re, kur varēja gražulim iedot. Gražuls jau noķers. Tas jau jā. Sajūtas garš, ka jāmet no visām distancēm. Nu, tās ir viņi tie 3-4 metri metieni. Kā tā, tas uzlec? Šmīts noturēja, jā, un viskārtība. Sots, jā? Sots, jā. Viņam jau nervu netur koncentrācija, nav jau tāds muļķīgs piezīmes. Nē, zini, kas tagad jāspēlē no aizsardzības uz tādām jā. Piezīmēm, pasties. Nu, jā, viņi kļūst. Daudz lec, viss ir lec. Jā, citās aizsardzībā jāpaņem bumā, jā, jāpārskrien ātri pāri, jāizraust viņus. Nu. Viņi jau sāks nervozēt. Nu. Viņi jau tagad nervozēt. Nu, es teikšu, kā mēs justos pie mīnus 14 tagad? Arī nervozēt. Nē, nu, es domāju, ka mums tomēr tie ieroči ir daudz vairāk kā atspēlēties un kā laust spēle nekā Brazīļiem. Tā es varētu pateikt. Bet zini, kas pārsteidz? Vienalga, kurš nāk, viss spēlē. Jā. Tas ir pārsteidz. Jā, pārsteidz. Iedomājies, tu, nu, tu teici, žagars noiet. Tas. Jā, nu, bet, aiziet, tā, tas, nu, bet tā, ja mēs skatāmies, nu, okay, ja mēs tā skatāmies, nu, žagaru mēs vērtējam visu, ka viņam tam spēlētājiem ir potenciāls, viņš vienkārši viņu nevarēja kaut kā realizēt dēļ tām traumām. Jā, pareizi mēs tādu bijām. Man viņš sastāvā netika tieši tāpēc. Jā. Zoriks, nu, Zoriks bija ļoti labi spēlējis šī sezonā, praktiski visās spēlēs VFA, es domāju, kausa spēlēs. Iezīm iedevu Šmitam? Tā kā Zorikam jau mēs trešā, arī ticējām. Trešā, nu nekas nepārdzīvē. Nekas, nekas, lai met divas sodu metieniņas. Vienu nometīs garām. Baigi lēn laiks iet. Kā laiks iet lēn, es gribētu, lai viņš iet ātrāk tagad. Varam? Jā, lai līdz spēles beigām būtu divas minūtes, jā. Nevis līdz trešās ceturtdaļas beigām. Nu, Benīti nāk, jā, tas nu, jāuzman, jā, ļoti šitas? Labs, jā, trīs punktu metējs tur no nevar. Nu, jā, nu, redz, ko ir tas, viņa, no viņa, ko ir tas savu piespēju jā. Līdz iedēju, viss, nu, tomēr, zin kā, tā nav, jā, viņš ar NBA paspēlē Lakerās. Jā, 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 viņš ir izcila karjera. Viņš tagad, pasties, tur ir konflikts. No, jā, viņš grib spēlēt, viņš grib uzvarēt. No, tas, ne, nu, nu, kā, es... Mēs 40 gados arī gribam uzvarēt, bet nevarējām. Ne, nu, es saku, es tāpēc domāju par to. Ņemt līdz 40 gadīgi spēlētāji nelaist spēlēt, jā, nu, arī tas ir tāds nav viegls. Viegls risinājums. Dusmīgs, dusmīgs, var redzēt. Ko viņi sēdz tagad? Jā, akal, redz kaut kāda zona, 1-3 vietas. Jā, jā, zona, zona. Ne, nu, jā, zona, bet mazliet tagad uz spēlētājs tur lasi, jā. Nu, šitas ir ideālais. Tas ideālais, iedeva? Ideālais spacing sod metienu un viens zem groza raujās iekšā, jā. Tas, nu, tas ir tas, ko es, Kārli, ko es vienmēr pret zonu, man baigi patīk. Man baigi patīk pret zonu spēlēt. Saucās spacing. Pašiem patīk zonu spēlēt un pret zonu. Saucās spacing 1-3-1, jā, nostājās, jā, tā kā 1-3 līnijā. Ā, nu, Arturs var ļoti labi, nu, redzīt, labāk, lai viņi met divas sodas, nav, ko nevis iemet trīnī. Piemēram, ne? Jā, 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 lai caur gudrību, lai katru lai iemet to... caur grūtībām, nu tur, ja caur grūtībām iemet, no labu, kā? Nu, viss. Sots bija. Oi, sots bija, jā. 99, nepaslikt sots nebūtu ienāc. Jā, bet viņi jau teica, tālākos rezervists jau sāk laist iekšā, šitas. Nu, nu tāpēc, ka viņš pēdējo ofensīvu vēl taisīs. Nu jā, nu viņam tā kaujas rotācija, tur 8 spēlētāji, tāpēc jau viņš tur ielaidis, ir jau vairāk tur, un līdz ar to es domāju. Nu, es to, ko es saku, lai iemet. Zini, kad tu velc klāt, mēs sodu meties. Tas ir, te vienmēr, nu, tu nevar iemest, vienkārši tur, tā ir faktoloģija, ja, kad ja tu esi priekšā, tad tev viegli sods mēs tiekšā, kad tu esi ķer rokā, tas...
pasties. Divi soti garām, viss, sots atmaksājās. Ideāli, ideāli. Plus 14, 2 minūtes līdz beigām. Akal viņa zonas ir. Akal, jā. Klausies. Viņiem nav pret ieroķi. Akal to pašu nostādīja 1-3-1 un viss. Bet viņi neko nevaina. Nu, viņam ir avantūra. Es jau teicu, tā zona ir avantūra. Tur vienkārši pareizi jānostājās. Man patīk tās vārds avantūra. Nē, nu jā, nu tāda, nu, es nezinu, tā ir tāda, nu... Nu, bet tā ir bezcerība. Nu, bezcerība, jā, nu, es domāju tāda, nu... Super, jā. Jā, nu, viss ir klāt, nu, viedēva piespēle neīpaši precīzi, nu, viņi jau tāda... Bet tā komanda paklausījies, es nesaprotu, vai mums tie spēlētāji tik labi ir. Visi, pasties, katrs spēlētājs parādīja savu, nē, nu, savus labākās īpašības. Mūsējiem cepuri nosti, gan, gan izturībā, tā es domāju, tādī pacietībā, ja, tādī patience, ja, kad tā pāriet uz cilvēku, apsimies, ah, ok, sad cilvēku, uzbraukam pīkenrolā, jā, ja, pakustinam bumbu, jā. Ja. Tas viss, nu, nekas, nekas, okay, brīvs metiens. Tieši tā, nu, tur, nu. Redz, nav, o, tas ieskriesies. O, tas skrēja, redzēja? Nu, jā, jā, nu, viņa mēģina kaut ko, kaut kāds, nu, viņa teica, mums, es saku, mums jāatgriežās laicīgi aizsardzībā, jāsaslēdzās, nu, tā kā tagad, nu. Nu, so, okay, nu, tāda, ne, tāda kaut kāda piezīmīta bija, bet, nu, ne, jau atkal jāiemet divi sodi. Jā, jā. Gražulim zobas izsit, gandrīz, jā. Nu, bija kustībā uz sāniem. Nu, bet arī jau tas arī dzemdē, pasties. Nē, nu, šitā, nu, paklausim, kas te... Nu, nu, bija, es pasaku, bet kur viņš lien šitādā nu, situācijā? Nu, viņš tāds... Tā ir tāda bezcerība. Jā. Viņš neizmanto sevi. Nē, nu, viņš iet saugājums, viņš jau ar Kanādu uztaisīt, tad izšķirošā brīdī divus to saugājums jā, jā, uztaisīt, bet viņš jau tur nerespektē nevienu. Viņš lien tādīs vai garais vai atlētiskais, viņš iet virsū un tu mēģini to roku izlikt. Tas laiks iesmaliek mūžīgi. Tās divas sodas iemēr. Izbaudam, izbaudam. Vēl garais nāk, vēl garais nāk sādā. Nu, viņam četras piezīmes. Nu, tomēr. Nu, jā. Tu zini, kā ar četrām piezīmēm? Nu, tur jābūt, tur jābūt baigi psiholoģi. Viņš nenāks, viņš vēl sēdži. Nē, tagad es saku trešu. Ā, beigās, domāju. Certa, certa. Tas jās, o, lielais mazais, nu, viss, aiziet. Jā, tad, nu, šitas ir maskustīgs, jā, tur viņam nav variants. Viņš tur knapkājās turos. Nu, mūs jau ir uztaisījuši scouting, nu, ja tas 99 mainās, nu, tas skaits uz to spēlējumu, uzreiz izmantojam viņu, nu, kā teikt, maskustīgumu. Tas uz to mazo, nu, tas mazais gan īda, bet ārprāt. Tas, ko viņš dara? Jā. Uz jūs piezīmiet, es zēju, ka tas gāja. Jā, jā. Skrien, cik ir laiks? Es jums nē, nu, plus 16 liekas plus 2 ir man tāds, zin kā, nu, tas saspindzinājums tik liels. Nē, nu, ir satrindzinājums, bet, nu, es... Kā nu, ja strautiņš šitādas no, mediekā. Es domāju, ka mūsēji ir to uzvaras garš sajūtuši un ka grūti viņiem būs noņemt to. Nu, pagaidām visi iet tā kā pa notīm. Zinu, negribas neko... Es neko neteikšu. Jā. Runāsim pa citēm. pa meitenēm, davai pa meitenēm. Ko tad mēs tu te... Protams, 10 minūtes un viss kaut kas var notikt, jā. Bet nu, mēs ticam mūsu komandai, protams. 934 cilvēki, es domāju, šodien... šodien... kā saka... Diena tikai sākās. Un es domāju, ka mēs kā 2-3 tūkstoši šodien laivā noķersim cilvēks. Esam citu ļoti daudz skatās mūsu no ārzemēm, kas neredz spēli Go 3, kas nevar pieslēgties. Viņi klausās mūsu, redz to rezultātu un klausās mūsu komentāru. Jā, bildes nav, bet ir mūsu balss, jā, Kārli. Tā kā, tas ļoti interesants fakts, nu, ka ļoti daudz latviešu dzīvo ārzemēs. Un, jā, jā, un sako neredz, līdzi. Sako līdzi vienkārši. No, nu, tāds notikums sen nav bijis Latvijas. No, protams, protams, tas es jau teicu par to viens par tiem puišiem cepuri nost, kā viņi spēlē. Bet otrs jau, kā viņi vieno to tautu, jā. Gan ne tikai tos, kas ir aizbraukuši, bet visi Latvija, kas ir visā pasaulē. Pēc viss skatās. Jā. Valsts prezidents no rīta jau uzvilcis formu, uzlicis jau depešu veči, vēl vien neru maču uz priekšu. Tā kā tā, tu jau pareizi teici, tas jau ir baigi svarīgi. Cik tev, pazies, kā hokejs. No, jā, protams. Kādu bumu uztaisīja tas, vienkārši cilvēki tur... Garīz brīvis piemineklu nogās gar zemi. Jā, nu jā, nu mums tās uzvaras Latvijai ir vajadzīgs visur, gan ekonomikā, gan sportā, lai to tautu mēs vienotu un mēs jau, nu, mums jau varam izdarīt daudz lietas. Grūti vienoti. Nu jā. Nu, mēs zinām, kāpēc, bet ir daudz citu tautiešu. Nu jā, citu jā, dzīvo jā, citā jā, telpā pavisam, nevis citā tā, valstī. Tā. Jā, un šeit ir grūti viņus te vienot tādā ziņā. Bet tā kā mēs esam te
Nē, nu es to teikšu tā, zin, Latvijas basketbols ir atgriezies. Nu, jā, tā kā... Tu jau pareizi teici, divas, vai cik mēs tur čempionātus tur, kā teikt, nu, jā, visādiem nu, bulgāru zemniekiem zaudēm nu, visiem. Jā, nu, bet tur jau, kā teikt, tur jau nebija vainīgi tikai, tagad jau visu uzveļ to vaini tikai treneriem, bet tur jau bija vainīgi arī spēlētāji. Viss bija vainīgi, nu kā nu visi vainīgi. Jā, nu kaut kas pietrūk, nu tur tā nevar teikt vainīgi. Vadība vainīgi, treneri vainīgi, spēlētāji vainīgi. Viss izdarīja secinājums, jā. Izdarīja secinājums, protams, tagad ir ļoti labs treneri kolektīvs, labs spēlētāji. Kā Ārturs, kur visiem metiens parādījies. Jā. Karl, kur viņi uztrenējuši metieni? Nu, viņi jau skaitās, nu, šitie latviešu spēlētāji. Ārturs Kuruts vispār nevarēja divus punktus iemest visā pārbaudas mačā. Nu, bet viņš jau spēlē... Te viņš ir līderis. Spēlēja Baskonijā, viņš skaitījās spēlētājs ar ļoti labu metienu, kuram uzticējās, ja bija iespēja. Nu, jā, nu. Nu, nekas šāda, kā teikt, visi jau nenoseks, nu. Jā, nu, 19 punkti, tas ir ļoti liels pārsvars. Nu, bet 3. ceturtdaļās 84 punkti mēs esam iemetuši, nu, tas, jā, tas jau ir baigā. Liecin... Kā tu teici, baigā, tad Brazīļi tomēr kaut kas ar aizsardzību viņam nav kārtībā. Nu, jā, jā, nu, viņi tad mazliet, es saku, nu, tā, tas tāds haus viņiem brīžiem, viņi ceļuši, ka viņi to zonu sēdz bītu. O, mazais žarīs tūlī. Nebūs. Nu, jā, viņi jau tagad, kā nebūs. Teikt, skries spēlēs ātro basketbolu atklāto. Jā, ir, nav. Jā, nu, un piecas pēc kārtas jātrāpa. Protams, ka viņiem mēķi, teic, mēram, par divām, trijām, četrām minūtēm atspēlēt vismaz nu, 10. Nu, labi, žagars ir atpakaļ. 10 punkts. Tas, zin, kā man bišķiņa. Jā. Bišķiņa, zin, kā vienmēr. Nu, jā, nu, viņi skatos ar tādu bību, zin, man bailes. Viņi divi, iedomājies, bet tagad... Es tik vien nesaprotu, iedomājies, mums tie četri spēlētāji nav, liekas, ka tās izlases nav vispār. A, te, nu, bet sajūta ir tāda, ka tā izlase vēl labāk bez viņiem. Jā, jā. Un ko teikt tagad, ko lai saka tie žurnālisti, kur te teica, sāk to, ka viņi te makiņos ir ēduši pēc desmitiem. Un... nu jā, pas... nu kā, nu protams, mēs gribam, lai viņi ir ideāli visur. Bet, nu, kā kāds viņi... nesūdz, taisiem ārpus, jā. Tā mums Nē, nu, protams, viņi ir tikai cilvēki. Viņiem gadās kaut kādu vaibu, treners izdara, nu, nezinu, secinājums, pāruns, tur, nezinu, kaut kādas tur. Bet ne jau uzreiz jāliek un... Nu, jā, nu, protams. Jā, tieši tā, tie spēlētāji. Nu, jā, nu, bet, nu, zin, kā žurnālistiem, tu jau pats zini, kā žurnālists varētu teikt, nu, tur... Kad visiem jau patīk tie dzeltenie gadījumi, ja, tā, kas... Jā, tas, kas tur notiek, tas... tas pēc tam, jā. Jā, nu, nospēlē maleč, ja? Nē, o, nu, tagad saldēsē. Bet tā jau ir, mums jau pārdod dzelteno vairāk. Mums jau nepārdod to. Nu, protams, kaut kas negatīvs, kaut kāds tur kāds, kaut ko izdarīs, ne tā, tur kaut ko, o, jā, tā visiem interesanti. Bet... Jā, nu, nekas tur, mēs redzam, kad... Es domāju, ka šitā paudze, viņa ir ļoti profesionāli, ļoti disciplinēti, nu, kopumā ņemot un ar labu attieksmi, jā, nu, protams, vienmēr var kaut ko vēl labāk izdarīt, bet, nu, dotajā brīdī viņi dara lielu darbu, jā. Šausums. Šitas viņam caurgājums labām pusēm, viņš tik labi jūt, jā, viņam nu, bet tas ir tas, ko tu nevar uztrenēt. Kā tu atsperies, tu saproti, Jordans to arī izdarīt, jā, jo viņš tur lidoja vēl sazin. Šitas čels tak nelido. Šitas čels vienkārši zina. Nē, nu viņš tādā, viņš diezgan atlētisks, tā nevar teikt, ka viņš... Nē, es to nesaku. Jā, jā, jā. Oi, mazais atkal. Garšoks. 2-1. Pirmais ātrais uzbrukums. Nē, jā, roka ņēma nost, jā, mazliet viņa atturam, ja uzbrukums. Bet te vēl vien piespēlē. Nekas un ideāls ir, nu, bet mēs esam uz tā viļņa jau, kad, nu, mēs redzam, kad kā jāspēlē, lai... Nu, es teikšu, ka lai nebija. Viss būtu kārtībā. Viņam to roka nebija, kur bāst, es pēc. Nu, tu ne, tu var turēt, bet tu nevar... Viņš jau turēja, jā. Sāniem, tā kā viņa liekas. Nu, šitas dabuja, kas uzliek? Gražuls! Barklīs muzejais! Jā, kādu šito ielik, jau šitas akal būs topā, ja? Jā. Žagars, man liekas, katrā ir topā ir iekšā. Tas ir viņa triks, tas no tās otras pusītes, jā, ka iet, nu, viņš tur iegriež tik labi, viņš māk iegriez to bumiņu tik ideāli. Nu, ko izlēk. Teikt, ko tagad, lai Brazīļa treneris sāk, ko tu būtu teicis viņu vietā? Nē, nu, viņiem jāmēģina laust spēli, jāspēlē ļoti agresīvu uzbrukumu, īsus uzbrukumus atrodot pressing situācijas. Pressing viņi nesēc, zonas pressing viņi pasēc, tur uzreiz brīvs, ko darīt? Nu jā, nu viņi netiek, jā, es teicu, spēles sākumā, viņi netiek individuāli garā tomēr mūsu spēlē, mūsu tā individuālā meistarība, nu kopumā komandai lielāk nekā, augstāk nekā viņiem. Jā, nu. Bet redz tā,
sistēma, nu, ar to Kanādu viņiem nostrādāja. Redz, Spāņiem ātriem viņi dabūja 20 punktus. Tad mēs redzam, kāpēc viņi dabūja. Jā, protams. Viņi pret ātru komandu negrib. Viņi apstādināja to Kanādu. Jo Kanāda apdūla. Viņi vienkārši sāk spēlēt viņu basīt. Jā, jā, jā. Nu, bet man tā, man tā Kanāda pārsteidz, nu viņi taču ir arī gudri treneri tur spēlēt. Nu spēlējiet ātrāk, ka viņi ir kustīgāk. Man liekas, ka viņi vispār nenoturējas. Nu, viņi bija tā kā nekoncentrējušies, nesaprotama. Nu jā, jā, gan jau tūlīt mēs paņemsim. Nu. Man jau te šampu saka, lai es taisu vaļā, nevis ūdens ar vecīšanu. Nu, šitas jau 50. Tie laiki beigušies. Redzēju, ko viņš izdarīja tikai Boklo pret Žagari ar iegūtā kulaku. Viņš jau ir sanervozējies. Nu, es atdomāju, jā. Viņš jau ir izsis no rītna, tūlīt viņš piekto piezīmi dabūs kaut ko, iegrūdīs kādam vai kaut ko. Nu, labi, mums vien piezīmes. Labi, viskārt. Frautiņam pie tam piezīme nav. Normāli piezīme viss tur, jā. Atkal jāsāk uzbrukums, atkal laiks iet, tā, mums tas laiks, lai iet, jā. Bet Bianchi man patīk, pareizi, katra epizode ir jāizrunā. Jā, jā, bet viņš ir ļoti mierīgs arī tāds, var redz šodien. Tāds. Viņš jūt, kad, nu, viņš tev kā treneris jūt, ka tā spēle iet komandai, jā, jā. Un kad ir kaut kas jāārdās. Jā. Nu, viņš tic tajā komandai, jā, arī, var redzēt jau tur. Kas Gražulis atklāt? Recīt, viņš saka, uz NBA Gražuli! Gražuli uz NBA lūdzu! Bet viņam ir tas potenciāls, es tev pateikšu. Tu, ko... Ei, kas te notiek? Nu, pazējiet, kas te notiek? Es jau to zinu, kā ir. Pa, kad ir plus 20, tad visi met iekšā jau... Bet, pārēc, tu redzēji, kādu pasīt? Nu, jā, jā, jā. Atkal NBA. Tad jau tā spēle ir, nu, es saku, tur jau grūti kaut ko izdarīt, un tad jau visiem viss izdodās. Kaut kā izskatās 22, kad, nu, tiešām... Tu zini, es mutu nevēršu vaļā, tomēr manai mutē ir diezgan liels spēks, ka es kaut ko pasaku, visi iet uz otru pusi, es labāk pa meiteniem. Tā kā. Nē, nu, es domāju, ka mūs jau izbaudē to spēli, nu, nu viņiem viņi jau izbauda, es domāju. Paskaties, nu. Nu, tā, tas ir talants, nu, šitādi pas un aizgriež visu spēlētu. Jā, labi jūtu spēli, jā, malas. Čepurnāks. Arturs Kuruts arī, nu. Šķēli, jā. Nē, bet Malači tādā viss. Jā, atdevās. Ir kāds spēlētājs, kas izkrita? Aizsardzība. Jā, ir kāds, kas izkrita? Nē, neviens. Zin kā, parasti jau tā ir divi nospēlē. Pasies, iedod tādu pasīt, pasies, iedod šitā. Nu, te jau sākās kindermats. Nē, tāpēc, kad viņi ļoti pateikt pareizi izspēlēja tam 50, ka Boklo ir 4 piezīmes. Jā, un ne un spēlē uzreiz. Jā, Šmitam uzreiz iedēja uz zem grozu, un, protams, ka viņš nespēlē tik agresīvi vairāk. Un... Nu, tā man... Bet tas, ja būtu visu spēli, viņš tā visu laiku mēstiet. Nu, jā, nu, lai viņi tādām grūtībām iemet divus punktus, es jau nemainu spēlē. Nē, bet es saku, bet viņš tomēr ir tādā ziņā vajag. Tas kādu pasdod. Jā, bet Šmits nejūt arī baigi to. Nē, nu labi, nu pilnīgi brīvs metiens. Seš, jā, mēs jau. Viņiem tā aizsardzība būs tāda, kad mūsējiem būs tie metieni. Un tad jau vien. Ieliek, vienu ieliek. Nu labi, paņems minūtu, mazliet sapurinās spēlētājs. Nu, nē, nu pilnīgi bangi ir pareizi. Koncentrācija nedrīkst brīvs trīnīšu laiks. Nu, lai iemeta grūtībām. Dabīs, ka tas ir 19 punkts. Jā, tieši tā, iemeta grūtībām, okay, nekāda problēma. Nu. Bet šādi, kad, nu, kur tas strautiņš, jā, redzē, jā, kur viņš aizgāja palīgā, tāds strautiņš, redzēja? Jā, strautiņš. Viņš jau rādīja arī strautiņam. Nu, pēc kam, to ir tik dziļi palīgā. Es labprāt apstādinātu šo spēli un nekomentēt. Es vienkārši nevaru sagaidīt tas beigas, kad... Kad tu liek skājās. Zin, kā bija? Šampansko studiju. Labi. Ja nopietni ņemam tas tikai čempionāti. Sākum, nu, vidējais posums. Protams, vēl jau ir, protams, vēl jau, nu, labi, zaudētājiem tad nekā nav, bet uzvarētājiem tikai viss sākās. Kā, nē, nu, redzi, ar šitādu spēli. Treneris jau to tad arī spēlētājiem saka, nu, kad nekas nav beidzies. Spēlējam tālāk, jā, nospēlējam šīs 10 minūtes, lai mums ir vēl priekšā kaut kas, nevis tagad sākam jau svinēt kaut ko, kas nav jāsaka. Nē, nu, labi, šitā ir viena epizode, ko zaudējam. Nu, labi, Šmita tālais meties, tāpēc... Jā, bet, nu, saprot, tu nevar izlaist no roda. Viena epizode būs otra epizode, tu nokavēsi to minūtes pārtraukumu labāk uzreiz. Pasies, sodi, nedod. Pasies, ras. Pasies, bet, nu, Gražals ir atklājums. Nē, nu. Nu, kā līders. Jā. Kā līders komandas. Nē, nu,
Pēc idejas jau tie mūsu visi spēlētāji dara visu to, ko, piemēram, Gražulis, viņš ļoti labi dara to, ko viņš māk. Jā, viņš nesāk izdomāt. Pārējais. Un viņam ir tās situācijas, un viņas viņš ļoti augsts procentu realizē. Nā. Gan aizsardzībā, gan uzbrukumā. Jā. Pārējais, tas soda, vēl 14 sekundes, un visu laiku. Jo dotajā brīdī tie visi mūsu spēlētāji, kas ir lielākais plus, ka viņi ir labā formā un realizē no savu potenciālu gandrīz maksimumu. Vai teikt, vai maksimumu, jā. Un plus vēl kopā tā komandas spēle izvērtusies no tā. Jo mēs atklājam te spēlētājiem, kā teikt, jauns talants. Jā, un, protams, treneri viņus izmanto. Jā, tāds krīt, kas iemet. Gražulis no stūra. Bet... Kas ir Gražulis? Tas ir kā tavs spēlētājiem, līders. Nē, nu, viņš, kā teikt, nu, viņa attieksmē un koncentrācijā viņam nekad nav bijis tā no problēma. Pareiz, nesteidzaties, nesteidzaties. Jā, pakustiniet bumbiņu, lai skraida. Viņa jau tādā nerva. Tas te Gražulis jau trīdīt uzvedīs. Uz soduzē, un tad uz soduzē. Ko tie dara, jau, kas te notiek? Tā ir tāda ņirgāšanās. Nē, nu, viņa pareiz 24 sekundes, kustīgs uzbrukums, laiks iet. Tie strādāja un gaida, ka viņi nogulēs kaut kur. Nu, viņi nogulēs. Jā, bet ja viņi nepadodās vēl. Nu jā, nu labi, viņi, nu, bišķi nogulē beigās, bet nu laiks jau pagāja 24 sekundes. Nu. Jau, kas tur bija? Nevienam neiedevīt kā apdīvu tā. Nē, bet tas ir mazais. Palīdz pārējais spēlē, nav kur skriet. Nav kur stiet, 24 sekundes kustīgi pārējais. Uzbrukumi. Mums vajag uzvaru. 21 punktus 5 minūtēs. Sots bija? Jā, trešā piezīme. Es domāju, kad es gaidu, ka viņi laidīs otro sastāvā. Nē. Nu, es saku, viņš ir super melno darbu izdara un plus uzmumā realizēs. Pasties kāds kramps. Tas ir laba epizode. Nu, ko, skatītājs, jūs apsveic visus ar to, ka mēs visi esam kopā. 1,1 tūkstos mums skatās. Mums vajag 2 tūkstoši. Mums vajag 3 tūkstoši. Mums vajag 5 tūkstoši. Nekad Latvijas basketbols nav sasniedzis tos augstumus, kas šobrīd ir nonā. Un diez vai sasniedzis, ne, Kārli? Nē, es domāju, ka tagad tas ceļš ir parādīts, kādai komandai ir jābūt, kādai attieksmei ir jābūt, kāds komandai tikai jābūt gatavai. Un pakā... Bianchi uz mūža līgums? Ko lūdzu? Bianchi jādod mūža līgums? Jā, es domāju. Cik viņš grib? Jā, cik, es domāju, jā, kad viņš ir izdarījis lielu darbu. Bet nevar jau arī, viņam ir autoritāte, viņam ir viss, tagad viņi noņemt, ieliks cits, viss nomainīs. Nē, nu labi, es domāju, viņi neviens nekad... Nē, es tik stāstu, kad es domāju, kad viss tas viņa basketbola, kā var pateikt, nu teiks, tas ieguldījums, nu viņu vajag saglabāt. Noturē, nu, protams, saglabāt, jā, noteikti. Nu, mēs sēžam dēļ viņa. Cits jau ir jautājums pa viņa ambīcijām. Nu, šitas. Nu, it kā, nu jā, ja pēdējās sekundes te varētu iedot, ja nav bumba spēlē. Tad baigā ņirgāšanās notiek. Akal sots, 2 plus? Jā, pacietībā jābūt, pacietībā. Cētā jā, bet nu tomēr tie nav spāņu franči. To mēs izvirtām. Nē, nu, protams, no jau mēs runājām pirms spēles. Ja es baidījos. Jā? Man likās, ka tie Brazīļi, zin kā, neprognozējumie. Nu, visu cieņu Brazīļiem, jā, nu, protams, viņi aizvadīja tur izcilu spēli, to Kanādu, un, bet no kopumā ņemot, protams, kad es jau teicu, ka tomēr šī tā spēle, kur mēs esam favorīti. Nu, Kālu, bukmēkari tā nedomāju. Nu, jā, nu, bet labi, nu, es tā mūsu komandai ticu vairāk, un tie mūsu spēlētāji individuālai meistarībai, un kopumā, ko viņi rādījuši savās, nu, zinu, viņas diezgan labi. Kopumā ņemot, viņi ir meistarīgāk un labāk spēlētāji un komandu kopumā ņemot pa visiem. Jā, Brazīļiem ir vairāk tur izcilu labi spēlētāji un viņiem tā komanda ir atlētiski un gara daudz spēlētāji, bet kā jau mēs redzam, tomēr viņi ir lēnāki, viņi nav tik tehniski, jā, visi. Nu, ko skaidrs spēles rezultāts, mēs teiksim, jau ir skaidrs, bet, Kārli, kā tu skaties uz tādu finālu Latviju-Lietuvu? Manilā jau. Mēs būtu laimīgi. Kā tas vispār skan? Nu, es teikšu, ja pirms čempionā teiktu, nu jūs esat pilnīgi idioti. Jā, jūs tak neko nesaprotat.
Gražulis NBA pēc šitā turnīra. Nu, viņam, es neredzu viņu vajag. Gražulim cieņu nosapu nosumētie Brazīļi viņam ļauj darīt to, nu, ko viņš viņam patīk. Bet klausies, tu teksi, kā pagīs vāc punkteņš. Pagīs ažītā pat vāc. Nu, kā bija plus 20, pagīs uzreiz bija rezultatīvākais. Vienkārši. Viņam, zini, citiem pazūd tā motivācija pie plus 3. Gražulis to savu potenciālu. Un, vēl nav parādījis, manuprāt. Man liekas, ka viņš parādīs. Nē, es domāju, ka vēl viņš var labāk spēlēt. Nu, es domāju, ka viņš... Nē, bet viņš jau tā spēlē labi. Es, nu, es domāju, ka šī čempionātā kopumā viņš rāda to labāko basketbolu, ko, kas viņam ir. Es domāju, nu, tā, ka nav uzticībā. Bet tas ir NBA basketbols. Jā, un tā ir viņa spēles, tas stils ot šāds, kas spēlē ot šādi kopā, kustīgs, ātrs. Nu, NBA jā, stils. Jā, NBA viņš var visu nosekt. Jā, un viņš var uzbrukumā iedot arī rezultātu. Jā, tieši tā. NBA scout, kas skatāties lūdzu, viņiem iet vērā. Gražulis ir NBA spēlētājs. Jā. Es domāju, cik spēlētāji tad tā varētu tā kā atjaunot savas karjeras pēc viss šitā? Bet viņi tā komanda, redz, mēs runājam tām spēlētāju kartiņu, bet tie spēlētāji nav tāds selfiši, tāds egoisti. Viņi visi ir tā kā, ka ir kāds labākā spēle pozīcijā, jā, viņi spēlē uz to spēlētāju. Tā kā viņam katram ir tie, tas potenciāls, tie triki, ko viņi tur var gūt, tur Žagars, Bertāns, jā, un Gražulis, jā. Bet, ja ir labāks partners, labākā pozīcijā, viņi iedos tam partnerim, un tas arī var realizēt sev. Tā kā, līdz ar to viņi visi sev pierāda. Jā, nu. Bet tagad tā, mēs braucam uz Manilu, un ko domā tāds Porzīns? es domāju, ka... Nē, bet iedomājies, viņš grib spēlēt. Tu iedomājies, tev būtu iespējas spēlēt jā. Tādā domāju, fórumā. Ka... Tev ir 8. Vietā jau kā minimums. Nu jā, nu viņš pārdzīvo, ka viņš nevar būt. Un tu var būt 4, un tu var būt medaļa. Jā, vecīt, nu jau bronza, jau nu medaļa, nu jau skan to visu. Pilnīgi nenotrakās mājas, jā. Nē, nu es domāju, ka atkal nevajag nekam lekt pār, nu skaidrs, ka mums nāk nu, labi, es tik saku, priekšā Vācija vai Slovenija, jā, un... Nu, no, Kārli, no, no. Mēs droši varam tagad pafilozofēt, ar kuru pretinieku būtu labāk spēlēt, ar Vāciju vai ar Sloveniju? Nu tā, tu cik es redzēju no savas skatas? Nu, es domāju, ka nu, Slovenija ir viens izteikts līders, ja? Nu, tas ir Dončič, ja, un ar kuru iet diezgan daudz, nu vai ļoti daudz tā spēle. Nu, Vācijai, nu, protams, arī tur ir saspēles vadītājs, ja, un galvenais tur vilcēs, un Bet, nu, tomēr, kā komanda kopumā ņemot Vāciju, tā kā man liekas, ka ir stiprāk nekā Slovēnija. Un līdz ar to es domāju, kad nu, grūti pateikt, nu, ar ko mums labāk spēlēt. Nu, es domāju, ka ar Sloveniju mums būtu labāk spēlēt, bet, nu, jo ja mēs spēsim ierobežot Dončič, tad mums ir ļoti liels izredz. Nu, es domāju, mums ir diezgan labs tas... kā var pateikt, scoutings, es domāju, mēs... Nu jā, spēles sagatavošās plāns. Jā, tādā es teikšu, jā, mums ir, teiksim, kā spēlēt, ko, bet to jau vēl tikai varam, mēs varam tikai pēc Slovenijas un vispār pateikt, ko spēlēt. Protams. Jo tur jau ir interesanti, mēs jau kā pirmie varam aiziet. Ja Spāņi vinnē šodien, mēs esam pirmie grupā. Jā, nu, bet tāpatās mums nāk pretīm Sloveņu vai Vācijas. Nē, bet es saku, bet pirmie grupā. Jā, pirmie tas grupā. Vispār, nu jā, nu, jā, skaidrs. Zinu, tas jau ir tāds prestižs, jā. Prestižs jautājums. Pilnīgi piekrīt, jā. Pasties, tas jau saiest tintē to. Tas saiest tintē to viņā. Nu ko, labi, ka Brazīļa, bet tāda kā Brazīļa futbolā pēdējos gadus ir. Tādi arī ir šobrīd Brazīļa basketbolā, jā. Te jau saka, Žagars ir prime Steve's Nash jau, jā. Nu, te cilvēki, davai mauca tev, rakstat Twitterī visur. Kā teica klasiķis, viņš saka, šādas uzvaras ir jāizbaud. Protams. Nav ko trakot ir, cik es nezinu, kad ir nākšā, kad ir spēle, varbūt uzmet acis, kad ir nākošā spēle. Mēs jau nezinām, kur grupā, bet mums ir vienā dienā. Vai divas brīvdienas vai viena, es nezinu. Man liekas, ka divas brīvdienas. Divas tāpat būs. Jā, tā, pirmdien, otrdien, trešdien. Kaut uz darbu vispār var vispēr. Es jau tā, trešo reizi, Kārli, nu, kur spēli tu izvēlies? Ceturtdaļa fināla vai kur? Kur tu gribi? Man liekas, ka izšķirošies ceturtdaļa fināla. Ko? No, tu laikam, gribi Dončič? No, labi. No, davai, tad mēs... Jā. Nu, paklausies, te jau ir kā? Jā, jau kā teikt, ar mums tā... Kā, sienerģija sanākus. Sanākus, jā, ka viss izdodās, jā, tad, nu, kā teikt. Trešdien, jā?
Jā, nu tā kā mēs runājam. Jā, jā, trešdien, un tad jau atkal mēs būsim klāt, un es nezinu, nu nevar neskatīties šādas spēles, vienkārši tas ir kaut kas fantastika vienkārši. Nu jā, vakarā būs ļoti interesanti skatīties Vācija Slovēnija, ja? To viņu, jo viņiem abiem diviem. Viņiem jau Sloveņa plus 9. Aha. Bet nu tā kopumā ņemot, nu kā jau mēs arī runājam intervijas spēles sākumā, ja, kad, protams, kad Vācija un Slovēnija ir labas komandas ar labiem spēlētājiem un līderiem izteiktiem, ja, bet tās nav neuzvarams komandas, ja. Tās ir komandas, ar kurām mēs varam spēlēt. Un, nu kā, nu Slovēnija mūsu līmeņa komanda. Jā. Nav, jo paklausies, mūsu spēlē visi. Tur jā. Ir viens līderis, jā. Nu, okay. Nē, labi, nu, tā jau gluži nav. Bet, nē, tās superlīderis. Jā, superlīderis, jā. Un līdz ar to es domāju, ka, tā kā tu teici, mums būs labs spēles plāns. Es gribu redzēt, kā viņi tā būs tāpat koncentrējušies, ja nevēl vairāk. Gražulis atkal punkti. Un mums ir ļoti labs cerības. Rebound, jā, tā kā ļoti interesanti. Nu jā, tad galvenais nospēlēt līdz galam un kaut kādas vaļības nepalaisties, traumas nedabūt un... Jū, to būtu iemets, tas vien būtu. 1200 cilvēku skatās jau. Tā, nu, man jau te pārmet, un es saku, šitas ir otrais sastāvs, Kārli. Man jau pārmet, ka es jau savus otro sastāvu. Nu, ko? Nē, es runāju. Nē, bet vai tagad ja mums ir jāatzīst arī savus kļūdus, ja? Ka mēs šito saucām pa otro sastāvu. Ja, nē, es runāju izejot no tā, kad sākās gatavošanās Eiropas čempionātam. Kad, pasaules čempionātam. Pasaules čempionātam vienojos. Tad, protams, visi izskatīja Latvijas spēlētāju potenciāli. Bet Spāņi to teica, ka otrais sastāvs. Jā, kur top sešiniekā, ja nebūtu traumas, noteikti būtu Strēlnieks, top sešiniekā noteikti būtu Lomašs, pats par sevi noteikti būtu Porziņš, Bertāns, kurš notraumējās. Bija jā, jā, un Tīma, kurš būtu vesels. Un Tīma, kurš bija vesels, jā. Viss, tātad Žagars nebūtu. Jā. Daudzi nebūtu. Piecniekā, jā, daudzi nebūtu, jā. No šitiem, kas spēlē, nebūtu. Nu jā, nu, bet, nu, protams, tas četri nebūtu. Treniņu procesu pārbaudas. Četri nebūtu. Četri labi, garais nebūtu, kā viens garais nebūtu. Nu, tu domā vispār aizbraukuši līdzi. Jā. Jā, es tev pasaku, te mēs neatklātu, es nezinu, kā treneri izvēlēt. Nu, Strautiņš došie nebūtu. Nu jā, jā, es domāju, kaut kā divi nebūtu noteikti. No Simtiņš arī aizgāja mums jau. Ej, nu tagad vecīši, simtiņš ir, simtiņu, Kārli, nu davai simtiņu. Tu jau teici 50 tikai. Nē, nu kā 101. Nē, nu es saprotu, jā, bet mēs... Radio 101 bija. Par simtiņu, simtiņu, jā. Nu klausies, uzvara, patīkama uzvara. Minūte 20 līdz beigām es rezultātu jau galīgi neteikšu, jā. Smiltēns brīvdien nav izsaucis, viņš izsaucis tad, ka būs bronzas medaļas vismaz, ja? Vismaz. Klausies, nu šitā spēle ir iedeva baigo pārliecību komandai, baigais potenciāli. Jā, jā, jā. Un redz ļoti labi, ka spēlētāji to ir apzinājušies un sajutuši, un redz to veidu, kā to panākt. Nu, un Dāvs ir apzinājies, ka viņš ir līders. Viņš pirmos mačus skraidīja, tā kā kaut kāds tu gribēji zin, šitas Nē, kā nu, tā, miesargs. Es jau teicu, viņš tā kā miesargs. Man prasīja pirms spēles, nu, kas ir tie līderi? Nu, potenciāli tie līderi ir Dairis, Dāvis un Šmits. Nu, tāpēc, kad viņiem ir pieredze, autoritāte, jo tu jau pats redzēji uz soliņu, kad mums bija tie mīnus ar Spāniju, tad jau Dairis uztaisīja savu minūtes pārtraukumu, Dāvis uzvilk komandu laukumā, jā, un Šmits... To mēs redzējām, jā. Jā, nu Šmits tanī spēlē, jā, pat nebija beigās vajadzīgs, bet, nu, viņš ir tāda stabila vērtība, jā. Es saku, ne jau vienmēr tie līderi, kas tos punktus samet, jā. Bet, nu, protams, mēs jau redzam, ka tie līderi potenciāls ir arī Žagaram, jo, beidz, Zorikam, atriebās, pat Gražulim, jā, tur vesela rinda spēlētājiem. Un es kā treneris pats citrētāji domāju vairākas reizes, ja es spēlētu pret Latvijas izlases pretī, kā es spēlētu, un ir ļoti grūti atrast veidu, kā spēlēt pret šādu izlases, kur visi met, visi ir ātri, visi ir kustīgi. Un labi spēlē aizsardzību. Un visi cīnās, jā, un spēlē aizsardzību, un labs spēles plāns, jā. Jā. Un tā ir visiem pretiniekiem, kas mums nāk pretī. Viņiem ļoti grūti sagatavot labu spēles plānu pret mums, jā, jo mums ir ļoti daudz tie ieroči, jā.
Jā, nu, godīgi sakot, pārsteigums galā, sākot ar, nu labi, Libānu, tas bija skaidrs, ja. Bet, pazies, man patīk, pazies, plus 20, un viņš čavaram iedod kārtīgi, kā krievi saka, pizķuņēji, ja? Jo, nu, jā, viņš neatslāp, neļauj atslāp. Nē, viņš parāda, ka nekas nav beidzies, mums vēl priekšai nākošā spēle, ko jūs teikt apmēram, te jau sviniet, nu. Jā, nē, nu, bet iedomājies, cik viņam... Dari labu savu darbu, apmēram. Visu laiku, dari, es domāju... Nav ko svinēt, dari labu savu darbu, sāk viņa... svinēt pēc čempionāta. Jā, kā tu nokomentēs viņa teikto ģērbtuvē? Pēc spēles viņš pateica, klausies tagad. Nu? Nu, Kārli, uzvara! Uzvara! Top 8. Nu, Kristapam tagad ir jāģerbjās. Jā, kāpēc nevar pieteikt viņu? Es domāju, viņš būtu gatavs. Tas ir baigais panākums, bet apskaties, kā mūsēja laikā, kad uzvarēja Franciju, jā, un kā mūsēja ir tagad. Ja? Ko tas nozīmē? Ka mūsēja jau ja, skatās uz priekšu, ja, kas notiek. Tā, nu ko, skaidrs uzvar ir rokā, bet es gribēju pakomentēt treneru, viņš baigi interesanti, ko viņš pateica tekstu, kur arī viņš pateica tā, veči, pēc šīs uzvaras lūdzu, jums uzradīsies daudz fake draugi. Jā. Viņš saka, vispār neslēdziet iekšā, neatbildiet un to, viņš saka, nu tādi fake labie draugi. Jā, jā, jā. Kā atceries, kad ir labi laiki, tad fake draugi parādās. Ir pie glāzītēm, visur. Nē, nu tas jau bija no arī manā laikā, kad tanīs, arī pie neveiksmēm, tagad ir pie veiksmēm, tas pats stāsts, ko bankī teica, bet arī pie neveiksmēm ir tas stāsts, ka spēlētāji, ja viņi sēž tanīs telefonos, salasās tos komentārus un no tiem draugiem tik daudz, ka nu jūs tagad uzvarēsiet, nu jūs tagad jā, paņemsiet. Viņam nodot tos nu, jā, mesiģus, ja? Nu jā, tos nevajadzīgos, nu jūs tagad Slovēniju, Vāciju uzvarēsiet, nu tad jau tur, un tie spēlētāji nevajadzīgi pazaudēt to koncentrāciju, kas ir vajadzīgi. Arī tā ir skaitā. Jā, tā arī tā ir skaitā. Vēl telefons, tiem lielās komandās. Ok, protams, tev ir sieva, tur bērni, tur vecāki, kuriem tu parunā, bet... Jo tu mazāk tur atdos savu enerģiju, kaut ko tur runājot nevajadzīgi un pieņemot kaut kāds dotajā brīdī nevajadzīgs apsveikums. Jā, nu, es domāju, lai tu nezaudētu to koncentrāciju skaits, mēs visi gribam viņus apsveikt, jā, bet, nu, viņi dar savu darbu un iet pēc uz priekšu. Pēc tam apsveiksim. Jā, pēc tam, jā. Klausies, te raksts, ka tā ir sapņu komanda 2, Kārli. Kā tu, ja viņi izcīnītu medaļas, viņi būtu sapņu komanda? Protams. Es atdomāju, jā, nu jā. Tās... Nu, klausies, es negribās jau teikt to, ka viņi jau tagad ir tie, bet... Nē, nu, bet, vēl viņi jau visu dzīvi priekšā. Tieši tā. Jo es domāju, ka viņi tagad... Nu, bet kas notiek šogad? Kā to brīvības pieminekalā sanāca cilvēku un to pieminekalu nogāza? Ja, pazities, kāds no augšas dod mums visu laiku to enerģiju uzvarām? Nu, šitas gads ir Latvijas gads, nu, tas ir Latvijas laiks. Tā, 2023. Gads ir Latvijas sporta gads. Jā. Gan hokeja, gan basketbola, gan arī, es domāju. Un galvenais, ka viņš jau turpinās. Galvenais, tagad ir tā, tagad mēs esam astotniekā, un tagad ir, nu, manuprāt, ne tikai medaļi svarīgi, bet ļoti svarīgi Parīzes olimpiāde. Jā, vai, nē, nu tā tas ir, nu, tur jau ir 12 komandas, un tur jau tu sešaniekā, vai jā. Tur tu būsi jau. Tur jau Porziņš malā berzē rokas, jā. Ne tikai. Jā. Es domāju, nu tad gan būs cīņa, un tad gan treneriem būs grūti izvēlēties. Jā, bet es domāju, ka no dotajā brīdī mēs ar tevīm par to runājam un domājam, bet es domāju, tur neviens, ne mūsu spēlētājs, ne treneris vēl par to nedomā. Viņi domā, tā ir pa nākamo spēli, kas būs trešdien. Un viņiem ir galvā tikai tā spēle un viss, un tas ir arī pareizais veids, kā viņiem ir, kā teikt, jākoncentrējās un jādomā. Redzam, Slovēniju ieslēdzām plus 10 punkti Slovēņiem, nu, Dončič atkal runā tiesnešiem, tas viss normāli. Nu, Vācija jau arī parādīja, ka viņi ir komanda, kas varēja Ameriku vinnēt. Jā, Vācija, kā... viņa ļoti labi arī pārbaudas, bet es redzēju vairākas spēles, viņiem ir rotācija nu, laba. Nu, šī ir mūsu pretinieki, tāpēc es ieteiktu visiem ieslēgt arī TV3, jā, tur ir ļoti spēle, kuru varētu arī mūsu skatītājiem. Paskatīties, nu, mūsu nākošos pretinieks. Jā, nu, protams, šie pretinieki ap divi ļoti bīstam un ļoti meistrīgi, ja, un tur nav vārdu runas, un tā kā mūsiem jābūt labākajā gatavībā ar labāko spēles plānu. Un,
Un, nu, bet arī. Un tad viss var izloties. Nu, kas viņi ir vājāk, pa, viņi vājāk, vai viņi stiprāk par Spāniju un Franciju? Nē, nē. Par to jau iet runa. Nē, bet es jau teicu par to, kad, protams, ka mēs respektējam šīs komandas, ja, bet gan Slovēnija, gan Vācija, uzskatām, ka viņas ir labas komandas. Bet kā jau es teicu iepriekš, tagad, ja Slovēņiem ir jādomā, kā spēlēt pret Latviju. Paskaties uz Dončiča. Basties. Jā. Nu jā, viņam arī nervu netur no kaut kādos brīžos. Ja Slovēņiem vāciešiem jādomā, kā spēlēt pret Latviju, es domāju, ka viņiem, viņi ir diezgan lielās, nu, kā teikt, pārdomās, kā apturēt to Latviju. Ja? Jo, es arī nezinu, kā, kā apturēt. Jā, jo kā, kā mēs rādām ļoti tiešām tādu labu basketbolu kustīgu. Ar, mums ir 7-8 spēlētāji, kas visu laiku ir bīstami un... Un tu nezini, no kur tu var palīdzēt un no kur nevar palīdzēt. Un, un aizsardzībā mēs arī atrodam veidu, kā apturēt, jā, pretinieks. Tā kā, tā kā es domāju, vāciešiem un slovēņiem arī nebūs viegls mājas darbs sagatavoties pret mums. Bet baigi, interesanti, kas tas bija? Tas bija Šreders? Jā, Šreders, tas viņa līderis. Kāpēc viņa pamatā nelēdā? Es nezinu. Varbūt otrais ir. Otrā jā, fūlis, un domājam, likās jau, ka tikai spēle sākās. Jā. Jā, no jā, no šitas ir viņa tas klasika, jā, Dončič ar Tobi, jā, kas te viņa tas vilcais spēks, jā. Jā, nu, manuprāt, mums būtu vieglāk spēlēt ar Vāciju, ne, kā tev liekas? Nu, tomēr, nu, Šroders tomēr ir augsts klases spēlētājs. Nu, 3 NBA spēlētāji. Pazies, viņi tur sēž, ģirgājās. Nu, viņiem ir iekšā. Nē, nu, viņi jau iekšā pirmie vai otrie, jā. Nu, kā, nu, viņi izspēlē. Viņi kurš... spēlē ar Latviju vai ar... Nu, viņi jau spēlē šito spēli, kurš būs pirmais, kurš ir otrais. Jā, jā nu, viņi, tāpēc viņiem ir tā attieksme, tā ģirdzīga. Tur, zin kā, varbūt viņi no Latvijas baidās viss vairāk nekā... Nekā, nekā ja, tagad ir labi. Es domāju, ka viņi vēl nezinu, ka Latvija ir iekšā. Nu, es jau treneri jau zinu noteikti. Nu, jā, bet Brazīļiem viņi jau būtu vēl vieglāk. No Brazīļiem būtu vēl vieglāk, jā. Bet iedomājies, kā... Bet tagad paskaties. Iedomājies, ja Brazīļi nebūtu vinējuši. Paldies Brazīļiem. Jā. Mēs tagad sēdētu uz pulvermuces. Nē, nu Brazīļi jau nebūs. Mēs lai, es tev stāstu. Ja Brazīļi būtu zaudējuši, mēs sēdētu uz pulvermuces, mēs esam vin... Bet mēs neesam iekšā. Jā, jā. Jo tad, ja vinnēt Spāniju viss, jā. Mēs ārā esam. Jā. Vispār Brazīļiem paldies, ka jūs vinnēt Kanādu. Šobrīd jūs mums, kā teikt, atvērāt ceļu. Citā... Jā, nu es tur nekoncentrējos, neskaitīju. Kā nē, es tev stāstu. Kā būt... skaitīju, tu jā, skaties. Kanādai plus 25, mums, mums mīnus 20. Jā. Mīnus 20 un Spānijai ir mīnus 5. Vienalga, cik viņi uzvar, viņi kā otrā komanda ir. Un visiem trījiem ir pa vienai uzvarai. Viss, un mēs vienam zaudējumam. Jā, vienam zaudējumam. Un visu mēs ārā esam. Un visu un pēdējo maču mēs skatītos. Nu jā, ja, ja Kanādu uzvar... Jā, jā. Ajā, tagad mēs varam priecāties un tagad Džeku uz pāriem iet un... Jā, nu jā, tas bija ļoti vērtīgs. Tāpēc es saku, paldies Brazīļiem. Paldies jums. Brazīļi baig mūs pavilkus to, jā. Jā, te jau saka, vajadzētu šupler zirgu pajūgāt savu Rīgu, Bjanke izlaist, ko, nu viņš pelnīs būtu, ne? Nu, jā, jā, jā. Vai, es teiktu, godīgi sakot, tik patīkams sajūt. Zin kā, bet Kāra, ka tu uzvari, jā, o, teiksim, ir tāds brīdis, ka tu izbaudi, bet pēc tam atkal jāsāk strādāt, jā? Nē, nu, tas ir tas es trakākā. Domāju, ka viņi jau to ir arī sajūtuši tā, jo es jau tev teicu, atsies, pret Brazīļiem, nu, kaut gan vieglāk tā spēle bija, nu, pēc rezultāta vismaz, nu, sasprindzinājums jau bija. Bet viņi ir sapratuši to, ka nu, tagad ir tā uzvara, nav jau ko priecāties. Nu, līdz nākamā spēle pēc divām dienām mēs izbaudām, papriecājamies, jā, bet nu, tāda, es domāju, tāda kaut kāds histērisks prieki. Jā. Nav nemaz, viss ir koncentrēts, jā, ok, viens otru apsveic, mēs uzvarējām super, bet nu, mēs ejam tālāk. Jā. Un to jau tā garša mums jau mutē ir tai komandai, ja, un nu, tas ir gan treneru nopelns, gan arī pats par sevi spēlētāji, ka viņi iet soli pa solim uz priekšu. Jā, es apsveicu arī Jānu Kailīti, es tagad runāju interviju vakarā. Jā, jā, jā. Un
Mēs es domāju, ka tas Kanādas un ļoti liels tur gailīšs un visotiski nopelns noteikti. Un, es domāju, ka viņi tur ir labi, labi. Nu, jā, nu, gailīs jau pats bija ļoti labs, ka, nu, skautiņu taisīja un gatavoja komandas. Es domāju, ka, nu, pirms viņš... Es tā zinu, kā... ja viņš jau pie manis sāk strādāt. Jā, un tā kā viņi tur to plānu ir labi sagatavojuši un spēlētāji labi motivēti visi tur. Tā kā viss tas un, manuprāt, komandas zin, darbs ir lielisks. Tāda... Nu, nav tāda egocentriska līdera komandā, tāds kā es biju, piemēram. Jā. Jā, nu, tad, tur, kurš ap vienu grozās, visu, ka tur ir visi vienādi. Jā, nu, Porziņģi arī viņu uzskata droši vien pa tādu, ka viņš ir tā kā tād, nu, tāds, tā kā jā, baigi jā. Lielais kaut kas. Jā, kuram tur nevar tā kā uzskata. Dončič. Jā. Ir plus ar Dončič un ir arī mīnus. Jā, piemēram, ja tas tā. Līderis izslīd no spēles, tad pārējiem nav, kas uzņemās. Jā. Un tie gaida un jau spēle zaudēt. A šeit te jau nav vairāk ko skatīties, vecīši. Iznāk Artur Žagars, iznāk tas, un tas ir tas varbūt mūsu plus, tas ir zonas sēdz. Nu jā, viņus Dončiči ir double teamā, bet tā rotācija švaka diezgan bija. Nu jā, bet nezinu, ko vai Vācijai vinnēt? To, ka Dončič viens pats pies iebetīs? Jā, nu ko, tad mēs pateikt nevaram, cikos spēles sāksies trešdien, bet mēs būsim noteikti... Man jau te, zin kā, bija soli, nu, bija cilvēki raksti, nu, pazīstam, saka, nu, kad, ja mēs tiekam uz Manilu, nu, ka man jābrauc. Ja. No jā, no jā. Ja nu izcila pasaules čempionu titulu, ko tad darīt, tad varēs no manām rokām saņemt to, ja? No jā. No jā. Nē, es smējos tādā ziņā, ka, nu, tad vismaz ir nodevuši esam pasaules čempionu 12 cilvēkiem, ja? Nē, nu, labi, tas tā humoram, bet skaidrs. Office of Hals, ja? Vai nē? Nē. Nu, un ko es gribēju teikt, ka nu, tagad uz Manilu nebūs kā tie 2000, tur nebūs 2000 vairāk. Nu, nezinu, varbūt jau jaunie piebrauks klāt un nomainīsies, kā teikt. Nu, bet tagad, jā, tais ir Air Baltics taisnos reizes uz Manilu. Nu, kaut kāds čarter varbūt var uztaisīt, nu, kaut jā. Kāds... Aizvies pāris čarters uz turienu. Ne? Jā, nu 7 punkti, es domāju, ka vēl vācieši iedos, ja, boji, kad vai tev liekas, ka tie Slovēņi būs? Nu, es domāju, viņas abas komandas zina to grafiku, un kad viņas ir abas iekšā, bet viņas nezina, kas, kāda būs tā mūsu vietas, jā, pirmie, otrie, kas būs grupā. Un līdz ar to tur tā spēle, viņa, es domāju, ka... Spēlēs abas komandas uz uzvaru, bet izmantos visu rotāciju, kur nepārslogojot tur katru spēlētāju, es domāju, tur Dončič nogurs, Dončič pamainīs, tur Šroders nogurs, viņi pamainīs, kad nu, tā kā mazliet pietaupot spēkus, ja, spēlēt uz uzvaru un tāds tas mērķis komandai. Nu ko, Kārli? Jo viņi jau arī nezin, kā nospēlēs Kanāda ar Nu jā, viņi jau arī, viņi tikai pēc spēles skatīs. Kas būs otrajā Spānija uzvarēs, tad mēs esam pirmie. Nav jāeg, tu domāt pa vienu, ja tu varbūt kaut kas cits. Tā. Skatītāji, liels paldies, ka jūs kopā esat mums, Kārli, paldies, ka otro reizi esat pie mums. Nu, trešo reizi jau nevar saprast, kurā brīdī tev likt ārā uz tām medaļām vai uz tam ceturtdien finālu. Vajam soli pa solam. Jā, soli pa solim iesim. Viss apsveica Latvijas unikālo uzvaru un iekļūšanu astotniekā, jo mums gan šobrīd saglabājās iespējas izcīnīt medaļas, gan izcīnīt ceļa zim pa taisnos Parīzi, kas Latvijas basketbolam būtu vienkārši neiedomājums panākums. Un, nu, bet es jau gribētu pa vien citu tēmu vēl parunāt, kā mēs to varētu monetizēt basketbola labā visu šos panākumus, tas ir cits stāsts citai tēmai, pareizi. Jo tāda panākuma uzreiz jā, ir jauniešu basketbolā nāk, tā ir fanātisms uzreiz un tā tālāk un tā tālāk. Tas ir cits stāsts un, ja jums patika, tie 1200, kas skatījās mūsu, liekat laiks un galvenais parakstīties uz mūsu kanālu, jo tad jūs uzreiz redzēsiet, kurā brīdī, kas, ko mēs darām. Un basketbols šo sezonu būs pilnā apmērā gan no Bostons, NBA, gan arī tagad visu nedēļu nākošo vienā basketbolā. Trīs spēles mums būs. Trīs spēles kā minimums. Tā kā paldies un uz redzēšanos. Viss labi. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapt. Labi jau teikt, bet bumbā dos. Kopā par skaistu spēli. William Hill.
Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem. Domās un darbos. O, oh, cik skaisti! Bet vai varētu uz drūstiņu ātrāk? Kopā par skaistu spēli William Hill. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapst. Labi jau teicu, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli.